tiešraidē. Mums šodien tiešraidē divas spēles, meiteņu fināls, Rīgas 49. Vidusskola pret Rīgas Imantas vidusskolu un lielais zānu fināls, kur tiksies savā starpā Rīgas Teikas vidusskola, Rīgas valsts otro ģimnāziju. Un no manis visi, mēs esam Daugavas sportnamā un pavadiet, ja netikāt šeit klātienē, tad pavadiet šīs stundas kaut vai tiešraidē geto.lv kanālā. Droši rakstiet komentārus, atbildēsim uz tiem. Un es pārdodu stafeti komentētājiem Edvards Struža un Edgars Vanaks. Sveiciens visiem, kas mūs klausās, klausīsies. Mēs otro gadu jau esam šeit, esam atgriezušies Rīgas skolu Superlīgā, lai jums sniegtu patīkams kādas 3 stundas kopā ar mums. Parunāsim par un ap basketbolu, pakomentēsim, ko mēs redzam un vispārīgi labi pavadīsim laiku. Nu jā, personīgi, tad, kad nu, nāca šis piedāvājums, vēlreiz pakomentēt, tad nu, es apzinājos, ka man šīs 3 stundas būs jāpavada ar tevi, Edgari. Bet es pēc tā nesūdzos. Tā kā gaidam. Gaidam un sieviešu finālā pirmā spēle, kamēr vēl meitenes iesildās, ir Rīgas Imantas vidusskola pret Rīgas 49. vidusskolu. Jā, tagad mēs ekrānos varam redzēt ceļu katrai no šīm te komandām uz lielo finālu. Imants vidusskola pārspēja ceturdaļfinālā 64. vidusskolu un pusfinālā Āgenskalna valsts gimnāziju. Kamēr 49. vidusskola cīnījās ceturdaļfinālā ar valsts otro gimnāziju un pusfinālā ar trešo gimnāziju. Tagad tā gimnāzistu killeri ir tāda 49. vidusskola. Nu jā, nu, bet tomēr 49. vidusskola ir zinām kā nu, tāds flagmans, jeb powerhouse starpskola basketbolā jā, no seniem laikiem tomēr. Un kas ir ļoti interesanti, ko es nevaru noturēties un nepateikt, kamēr spēle vēl nav sākusies, jo līdz spēles sākumā ir apmēram 7 minūtes. Vai tu atceries, kāds fināls bija pagājuši gadu meitenēm? Comebacks tur bija, cik es atceros. Es nejautāju pa scenāriju, bet es jautāju pa komandām. Bija tieši tāds pats fināls. Bija pilnīgi tieši tāds pats fināls. Tā kā, un kas ir ļoti interesanti, Imants vidusskolai sastāvs principā gan drīz vai vispār nav mainījies, vai tomēr tā būs tāda savā ziņā pieredze pret talantu. Bet Evelīna Oto ir 49. vidusskolā vēl apram sastāvā, ir, kas bija arī tās lielākais kas bija, punkts. Nu, ne tikai lielākais punkts, ko es tev vēlāk mazliet arī pastāstīšu, viņš bija pats lielākais punkts, bet tajā pašā sastāvā arī ir Anija Brēnce, kas pagājuši gadu jau spēlēja, tā kā es vienkārši vairāk skaros uz to, ka Imantai tas kodols ir palicis pa lielam 49. Ne tik ļoti. Man tā jautājums, kuru skolu tu absolvēji vai vismaz gāji tajā? Kurā skolā tu gāji? Kurā skolā es gāju? Tā, man ienāk informācija vēl pa spēlētājiem, bet es gāju Rīgas Franču licejā. Tu gāji Rīgas Franču licejā, un mēs redzējām grafiku, tur bija Rīgas Franču licejas. Rīgas Franču licejas, cik man zināms, es te mazliet esmu pie galdiņa pasēdējis Superlīgas laikā, tad nepiedalījies šogad. Nu, pagaidām jā. Redzam sastāvus, bet sastāvus mēs iepazīstināsim, kad spēlētājs paši nāks ārā, tāpēc pagaidām jūs varat izlasīt nedaudz, bet Franču licejas šogad nepiedalījās. Cik man zināms? Pat nepiedalījās. Man tā liekas. Mana skola ir Rīgas Anglu gimnāzija, un viņi tur bija. Viņi bija šajā top 8 skolās, tā kā tas tāds. Tu jūties lepns? Man lielāks plusiņš pār tevi šajā sacensībā ir jau tagad. Nu, labi. Mēs varam redzēt, ka spēlētājs iet laikam uz saucamo tuneli. Tāpat kā Kārlis Podāns. Kārlis Podāns. Pavāsim Kārlim. Kārlis tikai parādīja mums izšķīt. Viss kārtībā. Tā, nu ko esam gatavi meiteņu finālam. Mūsu kolēģi, kas mums pieteica. Kurā tiksies savā starpā. Kurā tiksies savā starpā Rīgas 49. vidusskola pret Rīgas Imantas vidusskola. Lielais fināls nav konkurencē. Un atgādina nedaudz vēlāk. Bet jā, nu gatavējamies spēlēm, tu līdz vidusskola zāna fināls, kurā tiksies teiks vidusskola pret Rīgas valsts otro ģimnāziju. Bet nu ko esam gatavi sākt dāmu finālu Rīgas 49. vidusskola pret Rīgas Imantas vidusskola. Laukumā sagaidā! Rīgas 49. vidusskola varbūt tāda kaut ko svaigumu tādu. Labi, bet tur tagad pieslēdās pie spēlētājiem. Rīgas 49. komandas sastāvā spēlē numuru 4 Beāta Jēnbārga, numuru 6 Evelīna Oto, numuru 8 Megija Zeltiņa, numuru 9 Anija Brēnce, numuru 11 Marta Luīze Liepaskalna, numuru 12 Karolīna Lindbērga un numuru 13 Anete Una Ebnera. Un komandas galvenais treneris ir Lauris Grubums.
tagad Rīgas Rīmantas vidusskola. Numur 1 Tišana Teilore, numur 4 Rūta un Jēgina, numur 5 Madara Ķilpe, numur 6 Elīna Briede, numur 7 Kristija Joma, numur 8 Amanda Baumgarte, numur 9 Grieta Roze, kas ir draftētā spēlētāja, numur 10 Aleksandra Stepanova, numur 11 Marija Irēna Zunde un numur 12 Rūta Ališaus. Un galvenā trenera komandā ir Ines Rāvata, un ko es aizmirstu tagad pieminēt, ka Megija Zeltiņa ir draftētā 49. vidusskolē, kas ir ļoti interesanti. Es sākumā gatavojoties tādu šeit nākusi, nevarēju pateikt. Likās, ka tomēr paliks tajā 49. Savā skarbā, savā šarmā, ka viņi netiek draftēt, ka parasti nedraftē, bet šoreiz ir draftējuši Megiju no Jūglas. Tikmēr palēdā garīs 10 garām šodien. Apkalpos uz laukumā Raimonds Repēlis, Toms Aizupiets un Toms Jākaps Bērziņš. Divi tomi. Ko tas nozīmē šajā spēlē? Nu, būs izcila tiesneša brigāde. Kvalitatīvākā tiesneša brigāde. Trīs tiesneši galvā, tas jau parāda. Tas jau ir klas, līmenis. Jā, lielais fināls. Un, kā varam redzēt, komandām ir palikuši 3 minūtes, lai mazliet vēl pasildītos. Pēdējie kādi ātrie mētieni no apakšiem, lejupiņi. Būs interesanti. Būs ļoti aizraujoši. Bet tu man atbildēji, kas uzvarēs tavās acīs? Manās acīs, Rīgā, es kur es esmu nu, savas dzīves laikā arī vairāk laiku pavadījis un arī dzīves vietā manai tuvāk ir tas centrs tomēr. Tāpēc mana izvēle šodien būs Rīgas 49. vidusskola. Nu, bet tas ir tīri uz personīgām kaut kādām lietām. Es vienkārši, nu, jā, nu tas vienkārši. Grūti man ir pareģot vai kaut ko centies paredzēt, kas šovakar notiks Daugavas sportamā. Kā ir ar tevi, Edgar? Ok. Nu, es tev uzreiz gribētu atspēkot, kā mēs pagaidām varam paskatīties arī uz mūsu sameklēto informāciju. 49. vidusskolā es gribētu izcelt tādas, nu, trīs meitenes, kuras ir tā kā izteikts līderis. Bet Imantai tu nevari izteikt trīs meitenes, tu vajadzētu izcelt apmēram 5-6. Es to par to sastāvu dziļumu varbūt nedaudz, jo kas ir ļoti interesanti, ka tomēr skolas komandā dabūt tik, nu, es teiktu, augsts līmeņa spēlētājs vienā skolā, kā ir Imants vidus skolā, tas ir ļoti. Tāpēc es laikam sliecos vairāk uz Imants vidus skolu, bet mēs nevaram aizmirst pa Evelīnas Oto. Evelīnas Oto faktors, tas faktors ir tas, ko es vēlējos, jā, arī piebilst. Nu, zin kā arī redzam pēc augumiem un pēc vispār pieredzes, Evelīna Oto ir vispieredzējušākā no meitenēm lielajā līmenī. Nav divu domu. Tikko pārstāvēja Latvijas sieviešu izlases. Galvā, vai ne? Par ko mēs runājam, vai ne? Tā kā, nu, varbūt 5-6 labi spēlētāji, bet ja to nav kas grozs apakšā apstādina Evelīna Oto, tad var arī palikt ar sudrabu galvā. Bet to mēs redzēsim. To mēs redzēsim. Priekšā 40 minūtes. 40 minūtes. Jā, par 40 minūtēm. Par šo es organizātors Kārlis Podāts neiefinu, bet tas lielais. Nu, parasti ir, vai ne? Tā kā tūlīt mazākā minūte, kad mēs sāksim. Galvenais treners Lauris Grubuls. Tu jau es pieminēju. Dod pēdējais norādes. Jā, es tikai tā pēdējais norādes. Bet kā var redzēt, jā, treneri faktors, skatīsimies, kas ko iespēdos. Nu? Mums sagad aizraujos basketbols. Ļoti aizraujos basketbols. Ko es esmu pazaudējis? Es esmu pazaudējis Rīgas Imants vidusskolas talismanu, jeb to pūcīti. Meitenēm ziņā pa finālu 8. 9. klasēm, es nemaldos pūcīti biju uz vietas. Varbūt pūcīti spēlē tagad? Varbūt. Bet, nu, spēle ir sākusies. Vidusskolā vēsturiski arī nav bijis kaut kas tāds? Pat tu pajautāji, to gan es nezinu pa talismē. Ja kāds zin, tad var iemest turūt YouTube čatiņā. Atvērsim vaļā, paskatīsimies YouTube čatiņā. Ja kāds komentārs droši rakstam, ja kaut kur kļūdu mēs rakstam. Labosim situāciju, kā mēs varam. Tikmēr spēle, tūlīt būs sākusies. Rīgas Imants vidusskola iesāk ar Aleksandru Stepanovu, Elīnu Briedi, Amānu Baukārti, Madaru Ķilpi un Grietu Rozi. Kamēr pretī stāsies Rīgas 69. vidusskolas piecinieks ar Evelīnu Oto, Anniju Brenci, Megiju Zeltiņu, Beāti Janbergu un Martu Luīzi Liepskalu. Spēle tūlīt sāksies, bet skatāmies uz tablo ir 8 minūtes. 4x8. Mēs kļūdījāmies, bet
varbūt matemātikas speciālists var arī saskaitļot šos visus kopā? 4×8 būtu. Nu? No? 30. Spēle ir sāksies, Evelīna Otava izsīda centri iepdienu. Un ar pirmo metienu Rīgas 69. vidusskolā. Bet Evelīna Otava izcīna atlaikošo bombu. Un divpus. Wow. Šis ir tas Evelīnas Otava faktors iepriekš minētais. Bet re, kur Ņikita mums rakstīs. Čau, kas šodien komentē spēles? Baigi dzirdētī, Džeiki. Nu, Jānis jau mums funka pieteica. Sveiciens Ņikitam. Sveiciens Ņikitam. Šodien esam kurā. Ar jums kopā ir Edgars un Edvards. Tikmēr Evelīna Otava realizē arī sodu metienu. 3-0, bet nu, tas ir tikai sākums, vai ne? Ir Rīgas Imants vidusskola ar uzbrukumu Aman Baumgartē bumba. Izspēlē jau kādu sadarbību. Aman iet garām, piespēlē grietāju no groza apakšu. 2 punkti! Rezultāts atklāts arī Rīgas Imants vidusskolē, kas ir ļoti interesanti, ko es vēl gribētu piedalst, ka Rīgas Imants vidusskola spēlēt savus sadarbības, jo visas komandas spēlētājs, visas ir no agrāk saucamās trešās BJS, jeb Rīzenes sporta skolas. Ir iestrādes. Viņi tur iestrādāt. Neprecīzs metiens Rīgas šai zītē, tikmēr un Amanda ir atlako šo bumbu. Jā, redzam, kas par caurgājienu un... Izrbēju, un Evelīna to sauc jau... Otro skaitīs bumbus, interesi pēc, vai tu jau kā palaidīsi garām, ne? Nu, mēs pēc kādas ceturtdaļas mazliet pastāstīsim jūs par statistiku vairāk. Tieši tā, tikmēr... Zaudē bumbu, 49. vidusko bumba Imants kontrolē. Megija Zeltiņa zaudē bumbu, jā. Nu, spēle ir iesākusies diezgan strauji ar daudz notikumiem. Jā, vai tā mūsu sagaida visu spēli, vai tas tāds ir tikai sākumā tāds karstumiņš? Labs jautājums, jo sievietes basketbols ir ļoti neprognozējams, tikmēr Elīna Brieta šai tālumdienu, ka galam neprecīzi. No šādu tālumdienu viņa neievilk savu komandu finālā, bet viņa toreiz iemet šī labāka un veiksmīgāka, un ar to palīdzību viņa tika finālā. Neprecīzi piespēle, un Rīgas Imants vidusskola dodās ātrajā pretuzbrukumā. Amanda ar bumbu. Un ātrajā pretuzbrukumā. Skaists sākums, dinamisks basketbols ir Rīgas Imants vidusskolas, bet... Tikmēr Andī Brents atbilda pusdāvo metienu, nav precīzi. Kā mēs varam redzēt, Evelīna Otava mēģina atbūtiet pa divām spēlētājām, vai tas ir... Crossover! Ļoti ātri basketbols. Būs tā kā mazliet jāpierod pie tā tempa, jo mēs tā ikdienā esam pieraduši tam lēdā kaut ko stāstīt, bet tagad ir tāds ļoti ātrs un straušs temps. Pieradīsim, viss būs kārtībā. Mēs aizrunājāmies par Evelīnas Otava diviem atbruķē. Kad Evelīna Otava atbruķē divi cilvēki, un tajā mums ir grozes otrā galā. Madara ķelpa precīzi tavā pirmajā sodrutietā, jā. Ai, tu nos, kas pasāk? Nu? Arī otru sodrutietā ir rozā Rīgas Imants vidusskolē. Tā kā plus. Trīs. Tikmēr Megija Zeltiņa ar bumbu iet garām, piespēlē Martai Luīzai, atdod Anijai. Vai neskāpotā, tas ir cits jautājums, bet tikmēr atkal kārtējā kļūda. Kārtējā kļūda, atkal ar atreiz kukums, vai Evelīna pas nepaspēs Evelīna Brieta. 8-3, Rīgas Imants vidusskola turpina. Pagaidām tu izskaties, un tavs prognozes tādas balles tikmēr. Bet tikmēr 3. Sveļā mani! Anī Brēns ir precīzi ar tālu dienu. Nu, par Aleksandru otrā galā iet garām. Aleksandru. Jūs te viens pret viens dueļos ļoti Rīgas Imants vidusskola ir tāda mazliet pārāk. Bet tāpēc, ka es gribētu teikt, ka tas kops tikai stāls, ka jūs visi spēlē tomēr ikdienā jaunatnē vienā komandā, tas iedot to pārliecību vienai par otru. Tomēr Evelīna Otava visvismāk jaunatnes līgā ļoti vērts spēlē. Parādās. Tikmēr šis dīdā ar Belmintonu ir neprecīzi Elīna Brieta savāca atlāku šo bumbu. Bet tiešām ir šīs iestrādes, kā mēs redzam atkal Rīgas Imants vidusskolas saņem bumbu visas 5 momentāli. Viss to, tikmēr noteikumu pārkāpums numuru 10 Rīgas Imants vidusskolas komandā Aleksandrs Stepanovs saņem savu. Es gribētu teikt, ka pirmo personīgo piezīmi, bet mēs šogad atkal neredzam piezīmes, tā kā... Jā, Aleksandrs Stepanovs 9 punktus un 4 atlaikošās bumbas vidējas cīnas spēlē jaunas līgā U19 līmenī. Jā, bet tas nav vienīgais līmenis, kur viņi spēlē, jo... Protams, ka nav. Un Evelīna Otava bija kāds Evelīnai saķērus galvskrēpu. Jo Aleksandrs Stepanovs ir viena no trīs spēlētājiem šobrīd laukumā, kas pārstāv ikdienā TTT Rīga komandu. Un
mēs runājam par lielo TTT, kas ir Eirokals komanda. Eirokals komanda, kur izskrita pret Venēciju ceturtdaļu finālā. Tikmēr Elīna Priedē garām. Divu punktu lejā piezīme. Raimunds Rebels ļoti agresīvi šeit parāda, ka lejā piezīme. Piezīme ir numuru. Sodmetien nesekos. Deviņa Anijai Brencei. Elīna Priedi ievadīs būvautā no Toma aizbiešu piespēles. Ko mēs varam redzēt, Daugavas sportklubā lielais tablo nestrādā. Un jā, to ir bijuši daudz jautājumu, bet tev jau mēs uzskājām. Kaspar apgriezien ap savu asi Madarai Ķilpei. Nu jau teikt, ceturtais, kā punkts, ja es nekļūdos. Nē, pat vairāk. Jā, iespējams sadarbojas ar sastais. Bet Madara Ķilpe arī ir viena no tām basketbolistēm, kas pārstāv TTT Rīgu. Piezīme, nopelna piezīme, Elīna, no to tādā agresīvā manierē. Komandas biedrība, abas TTT pārstāvs tomēr. Bet jaunatnes līgā, kā mēs minējam, ļoti reti, bet pārstāv Elīna no to TTP komandu. Taisnība. Un kā jau mēs noskaidrojam, ka viss Imants Soliņš un visi komandu pārstāv Rīdzeni, jeb trešo BAS komandu tomēr. Tikmēr Andī Brents ar bumbu piespēlē. Metiens. Piespēlē Beātē un Beātas metiens neprecīzi. Tikmēr, kā mēs zinām, Rīgas Imants visu ko denormāli ātri pāriet savā zonā uz savu uzmetumu. Tikmēr Amanda Baumgarde, man tālu metiena nav precīzi un Evelīna Oto tur jau. Ceturtā vai piektā atlaukusī bumba jau ir... Es domāju, ka mēs jau klīt atlaukusim skaidu. Mēs neredzam šos tev. Ar Evelīna Oto no trīs nav precīzi. Uzņēmās drosmīgi ļoti. Nu jā, bet vajag uzņemties īpaši šādās situācijās, kad tomēr ir šī iespēja, bet redzam Alisants Smaru un Kaspars Aurgēnu un piespēli uz numur 7 Grieta Rozi, draftētā spēlētāja. Sākums sastāvā devusies. Jā, no Rīgas Aspirās ģimnāzijas. Es pats sēdēju pie galdiņa tajā spēlēs, kad Imants vidusskola spēlē. Pats esi spēlējis pirmā ģimnāzijā. Es neesmu spēlējis. Nē, es draftēts nekad biju. Es gan esmu bijis draftēts. Jā, tas bija tik stilīgs, jā? Es biju tik stilīgs, jā. Tikmēr Grieta Rozi metīs savu pirmo soda metu. Vai tu zini, kurās kolās bija draftēts? Lietu. Pēc būs otrēs precīzi, ja tu pārstāvēji Rīgas Angļu ģimnāziju, tu tiki draftēts, es nezinu, uz to otro. Nu, es tev došu vēl vienu iespēju. Nebija otrā. Nebija otrā. Skādu. Otrēs otrēs arī precīzi, tikmēr tu vairs Trešo? Agnes Kalnāls ģimnāzija. Nu netrāpīt, sorry. Ļoti foršs sports sistēma skolā. Anī Brents iet garām. Anīs Brents ir ļoti bieži. Tikmēr Beat Janvērk. Tāds floater. Rītā palēt. Kā basketbolas runāja. Jā. Tikmēr Alex Stepanu, kas pats aurgājienu. Bet piezīme. Piezīme ir... Metienā. Novēlot cilpi. Novēlot cilpi, jā. Tāpēc es tā apjūku, varbūt lejā ir piezīme, bet laikam piezīme ir uz Aleksandru Pānu. Beat Janberg. Ja es nekļūdos, nē, varbūt kļūdos. Es neredzēju numuru, teikšu pilnīgi godīgi. Es numurs šeit. Tikmēr Aleksandru piezīme. Es grāli, es to nevaru bez tā laiņu statistikām. Ir grūtāk, bet pieradīsim. Divu precīzi soli pie Aleksandras izpildījumā un Anī Brents atkal ievada savu spēli. Kā mēs zinām, kārtējais pick and rolls ar Evelīnu Oto. Bet tā būs manas pieminātē komentāri pirms spēles atā. Trīs, divas virsu Evelīnē un Evelīna pie jūri. Tikmēr pretī, atkal mēs redzam ātro pārēju uzrakumā, man Baugnerta bumbu par Evelīnu Oto gan jau, ka postā nespēlēs, tikmēr labi iesēja kļūdījās. Piezīme, ļoti labi nopelna piezīme, numurs 8, Megija Zeltiņa patver bumbu, dodās pataisnā uz priekšu. Un Elīna Briede dabū savu, es mēs pirmo personīgo piezīme, ko mēs līdz dzirdēsim no komentātāja Jāņa. Daugavas sportamā. Informātori, es tam valbūt nedaudz. Informātori, jā, jau komentējam jau mēs tālāk. Un numurs. Mazliet pazaudēja no Aleksandra. Jā, Marcovīda mazliet tādu krosoja, kā teiksim, pūsdienīgi. Bet tikmēr metiens garām Megijai apakš. Arī garām. Kā tur dominē grozu apakšā un protams, ka Evelīna aizgūt garām. Varbūt tā kā mazām Andrāžiņa, bet nevajadzētu būt. Nevajadzētu būt, ja tu. Bet jau kurš fināls tomēr ir liela lieta? Fināls ir fināls, bet ja tu spēlē lielajā sieviešu izlasē, ja tu spēlē pret TTT Rīga, ceturtajā finālā tu vari iemest 16 punktu un savākt 8 bumbas. Kā mēs runājam, ka šo faktiņu nenozaka no tevis, nozaka no manis šo. Tikmēr Rīgšā zītā ir uzbrukumā. Evelīna bumba iespēlē tālāk Martai. Marta 3 punktī no tālāk, ja tas ir precīzi. Tikmēr
šūvojamies pēdējā divā minūtē pirmajā ceļu apsākās, no pēdējās divas, un Rīgas ir mans vidusskolēra bumbu. Uzrukums ir tāds mazliet apjūtis, bez nekādas kustības, bet nu jau noteikti nosāks sadarību Elīna Briede ar Talmatienu. Elīna Briede. Un tas ir minūtes pārtraukums. Ir mans vidusskolēra. Nu, vispār Rīgšais dvītē vidusskolēra. Man likās, es kļūdi, jā. Man likās, varbūt bija mazliet jāpārnā, jo es redzēju, ka trene bija ļoti izgājusi. Tad es tev piedošu to kļūdu, bet... Tāpēc es tā, likās viņa varbūt... Nu, labi. Bet minūtes pārtraukums. Minūtes pārtraukums. Mēs minūtes pārtraukumā nepazudīsim no jums. Mēs mazliet turpināsim runāt, pazudīsim tikai puslaikā. Un starp spēlēm, lai jūs pierast vairāk pie mūsu balsīm. Un, jo mums ir pastāstīt, komentēt, ko mēs varam forši pastāstīt, ka kāpēc Emelīna Otto šajā spēlē ir tikus vārdos, jo pagājušajā gadā viņa izcīnīja MVP finālu, kas ir ļoti apliecināts apbalvojums, protams, var redzēt izcīnīja MVP, ja īpār komēdā. Bet pagaidām, ko es varu teikt, ka pagājušā gada fināla atkārtos turpinamotēji nepievien. Noteikti nepievien ļoti. Interesanti, pirmā ceturtdaļa, pirmās 6 spēles minūtes. Yeah. Ir viens sestā. Ļoti interesanti Imants vidusskola ar šo te kodolu. Jā, tas kodolā ir spēks, tomēr kāpēc tā mēs varam redzēt pēc minūtes pārtraukuma komandas sastāvu nav mainījuši. Bet nevar teikt, ka 49. vidusskola spēlē slikti? Protams. Un te mēs runājam, ka sastāvu kodolam ir būtība, bet ja spēlētājs netiks mainīts, tad tā kodola būtība pazūd. Tad ir tikai 5-5. Mums pagaidām to vēl kāds paaizsardzības izsila notur, bet... Šis ir mazās kļūdiņas. Megija aizmēr pilnīgi brīvu metienu apakšu. Tikmēr Madaras klausās jau pret uzbrukumā. Atrod Elīna suri. Vai metīs? Nē. Vai metīs no vārdu? Nē. Elīna ir garam atkal. Elīna ir atkal. Un numurs 11. Atpakaļ Elīnai. Vārta ar bumbu piespēlēs stūrī jau Megijai, Megija metīs, nemet, piespēlēs Evilīna. Cīņā par vietu piezīmi, numuram 7. Rieta roze, saņem savu. Palaist, ka jau otrā personīgā piezīme, bet Jānis mums cerams arī... Jā, otrā personīgā piezīme, mēs par to. Pirmo. Jā, pirmo, nu mēs pat skaitīt nemākam, ne? Man Evilīna to ir sūta līnijas. Kā varam... Redzēt, metiens pretīs fani jau ir ieradušies. Dzirdām kaut kur bungas, kaut kur taures. Nu, es domāju, ar katru šo ceturtdaļu mēs redzēsim vairāk fanus. Evelīna pretīs arī otrā metienā. Skolas biedrus. Protams. Nāk, pienāk arī tomēr taču pat tā pat kulminācija. Lai neteikt, ka šī ir mazāka kulminācija. Šī nav noteikti mazāka kulminācija, šī arī ir kulminācija. Tikpat nozīmīgi, cik dienas pēdējā spēle. Protams, vienkārši kaut kā ir iegājies, ka zēnu pabeigts, tikmēr Madara ķielu precīzi nodroza apakšu, ka zēnu pabeigts vakar, un tad, zini, kāpēc viss sanāks vakar, jo vakarā ir apbalvošana. Tas ir viņiem tāds triks, ko viņi izmanto. Tikmēr Evelīna Otto metāma, tie nav precīzi, bet kārtējā būtu. Atbalvošo bumbu. Jo pazaudēja skaitu. Arī, protams, tas, ka ir apbalvošana, un arī tas, ka, pieņemsim, nu, mēs sākam 4:30, varbūt kādam ir kāda konsultācija, kāda pēcstundiņa. Kāds sits darīšanas iespējas, tikmēr amants varbūt kāds. Un tagad uz to vakaru, uz tiem 6, viss sabrauc. Pēdējās 6 sekundes. Visiem, kas vēl projām domā, braukt vai nebraukt, ļoti iesim kādu braukt. Evelīna Otto, buzzerbeaters nav precīzi. Pirmā ceturtdaļa noslēgusies, plus 4 Rīgas Imants vidusskolai aizraujuši pirmā ceturtdaļa. Rezultāts 19-15. Pat labi, Rīgas Imants vidusskola. Tiekamies ar jums, sākoties otrajā ceturtdaļā. Tas nedaudz par spēli vai viegli traktēt visus sodus.
Visam vienkārši jautājums. Spēle pagaidām ļoti vienkārši ir. Nav nekas tāds baigi diži tāds, kur varētu kaut kādas tehniskās piezīmes iedot. Spēlēsim, redzēsim. Pirmā ceturtdaļa tikai. Meitenes ļoti labi ir iesākušas. Redzēsim, vai pietiks spēks atlikušajām trīs ceturtdaļām. Jā, jautājums. Vai gribētos iedot meitenēm tehnisko piezīmi vai kā ir? Nu, zin kā. Nu, sieviešu dieņa jau nāk, nu nevar jau tās tehniskās piezīmes dalīt, bet nu, ja viņas man uzbļaus, jūs jūs parādīšu, ka es uz šeit, lai ievies kārtību. Bet, nu, meitenes ir jāmīl, tā kā cerēsim, ka viss būs labi. Paldies, tas bija Toms Aizupietis, šīs dienas viens no galvenajiem tiesnešiem. Jā, atpakaļ uz laivu. Un, nu, paldies mūsu spēc intervijai no zāles. Kas par harizmātis cilvēku tomēr ir Toms Aizupietis? Es te ieliku jau. Es tur. Ko dargais skatītājiem paliks galvā un sirdīs, ka meitenes ir jāmīl. Meitenes ir jāmīl, bet ka viņš to pasniedz tomēr ar tādu mazu varbūt skarbumu piegaršu, ka viņš parādīs, kur šeit ir parādīs savu autoritāti, ja kāds tomēr neuzvarīsies, tā kā, ka viņš ir tas galvenais boss. Bet, tikmēr tūlīt spēle atgriezīsies un Rīgas imantāja ir bumba un vai ir notikusi kāda spēlētāju maiņa? Kāpēc man liek? Kārlis solīja mums atnest boxscore pēc kādas ceturtdaļas. Nu, gan jau kā aizmirst. Bet spēlētāju maiņas nav notikuši, tikmēr imanti izstāv kurvīgu sadarbību Elīnu dabū atpakaļ piespēlē Grietai divi. Kas par ierošanos? Wow. Kas par ierošanos? Ļoti skaists pasakot. Tas ir tas komandas pasakot. Tīmī, tā sauc man, viegli prīzmāt. Tikmēr Anī Brents pretējā galā iet garām. Meģis no apakšu nav precīzi meģienas Grietos. Spēcīgs caurgājiens, taču tomēr nobeigums nebija tāds, kā viņi būtu vēlējušies. Tikmēr atkal redzam Imantas vidusskolu uzbrukumā. Atkal kāda sadarbība tiek veidot, kaut ko mēģinām spēlēt. Madar Kilku saņem uz 45 gadiem bumbu. Bumba tiek griezta viņķī. Amat Baumgart ir garām stūrī. Ir. Elīna Brieža šoreiz neprecīzi, bet es teiktu, ka Elīna Brieža laikam brīvu stāv un tie līnijas nebūtu gudrākas, ko darīt atstāt vai ne. Bet... Tas nav tas, ko tu gribi darīt finālā, ja tu esi Rīgas 49. vidusskola. Taisnība, tikmēr 49. vidusskola bumbu. Anī Brieža stālmetiens. Sveikinies! Nu, vai tu vari atkārtot kā Jānis to? Ļoti, ļoti enerģētisks mums ir arī spēles informators. Un... Tikmēr Aleksandrs garām iet, nav precīzi, nu, grozi, metiens no grozi apakšu. Bumba kam? Bumba? Bumba paliek. Paliek. Bumba liek imantzītas skolā. Toms Aizupietis gribēja iedot 49. vidusskolā, bet Toms Jākavs Bērziņš laikam redzēja labāk. Bija mazliet tuvāk. Aleksandra metīs autu, paskatīsimies, ko viņas taisīs autu izspēlē, kaut kādu sadarbību. Elīna izsvien, saņem bumbu. Es jau... Piezīme, Elīna Brieža izpildīja piezīme, Evelīna Joto. Sāsies sodmetienu līnijas. Jā, rekur arī ieslēdzam YouTube komentārus. Raš jautā, vai šodien būs 10 līdz 12 no klašu. Kuģi fināli jābūs 6-0-0 DSN-ā tev uz vietas, ka arī... Elīna Brieža precīzi pirmajā sodmetienā. Un Elīna Brieža arī precīzi otrajā savā metienā. Sežot no šajienas, man visu laiku liekas, ka Jānis saka Evelīna Brieža. Es viņu pārteicos īstenībā. Tu pārteicies arī? Kaut kā, tikmēr piezīme, tikko jau pieminēta Elīna. Starp citu, ļoti Biedē, interesants laikam. Plakāts virs sekretariāta galdiņa. Varbūt tu vēlēsi izburtot, ja ne nolasīt. Nu, es pat nezinu, drīkstam lasīt kaut ko tādu vai nedrīkstam? Let's go! B-I-T-C-H-S. Satvainojas vietros, saņems otro personīgo piezīmējums Elīna Brieža. Sākās jau neliels piezīm problēmas, kā varam redzēt, jo Grietros spēlē pa garo spēlētāju, kuru sēc sieši Evelīna Oto. Kas par caurgāju un Aleksandrē Stepanovai un divi punkti? Šis ir tas saucamais coast to coast. Būmīgs galācam un... Starp citu, pagājušajā gadā ļoti līdzīgi man atgādināja Izabela Apeltona. Ļoti līdzīgu spēles manieri. Tikmēr varam redzēt, kā Evelīna Oto sāc strietā. Bet jā, es varētu piekrist, ka pagājušajā gadā bijis atkarīgs komandas biedriens ar Aleksandru. Kaspar Olsbruk un Rībā no diviem punktiem no groza apakšu Evelīna Oto. Nu, tas tomēr ir
tas ir tas, nu, tas tā ir pieredzes spēles. Tā ir spēles kvalitāte. Mēs varam redzēt, tribīnēs augšā ir arī TTP Rīgas spēlētājs. Atnākuši atbalstīt savas komandas biedrenes. Elīna bija tikmēr pat metiem neprecīzes vādarni jau, bet pirmā pēc alukšanās bumbas un divi punkti Rīgas Imants. Iepriekš minēju, ka Evelīna Oto guva divas punktus un piekārtoja kaut ko pie matiem, izrādās beigās vienkārši piekārtoja matus. Viņa teica arī vēlreiz tagad trēķi to pavarīt. Nu labi, labi, tikmēr Anī Breinci nostaigā un bumba Rīgas Imants vidusskolē. Kuplā skaitā diezgan tādētā Rīga basketbolists ir ieradušās? Nu, trīs. Četras? Man liekas, ka tas viens ir varbūt punkts. Varbūt man... to tā reize, bet tāda. Mēs jau, nu, zinām, mūsdienās... Tikmēr nav precīzs metiens un atlikušā bumba ir Rīgas 49. vidusskolē. Mūsdienās ar tiem visiem ekrāniem tev grūti jau pierast, tam acīm ir pie tādas naturālās gaismas. Tikmēr mēs te slabējam, kas ir zālē, bet zālē arī ir Rīgas zeļa. Komandas spēlētājs Jūras Vītols. Atnācis pabaudīt basketbolu. Atnācis pabaudīt basketbolu, tāds interesants fakts. Nu, atbalstīt rīzāk Rīgas Imants vidusskolas komandu, jo... Kāpēc tā tā liekas? Kāpēc man tā liekas, jo cik man zināms no sociālajiem tīkliem, viņa draudzene spēlē Rīgas Imants vidusskolā, kur ir numurs Aleksandra Pāno. Tikmēr Madera ar bumbu uzbrukumā piespēlē Amandai apakšā. Greta ļoti postā tāda aktīva spēlētāja. Jā, tikmēr Elīna Brieda neprecīz, bet Madera tilpa saimnieko pie savu groza. Spēlē pret Evelīnu. Komandas biedrenes savā starpā. Piespēlē Amandai atpakaļ. Atpakaļ Madarē. Kas piespēlē? 24 sekundes tika izmantot šajā uzrūkumā, un tas rezultējās divos punktos galu galā. Tikmēr mēs redzam, ka 49. uzrūkumā Jelnī Brēns mēģina iespēlēt Evelīnu auto postā, bet viņš sadzis rietā. Tikmēr tālmetiens nav precīzs. Numuri 11 Mārku Līdz man garām. Tikmēr jau Rīgas Ignāts fizikoli atkal ir pāri uzrūkumā. Esam redzēt, viņiem pāriet no savas puses uz... No pretējās puses savu pusi prasa tikai kāds 4 sekundes, kas ir ļoti labi, jo mēs varam ilgāk spēlēt uzbrukumu savā zonā. Tikmēr Evelīna Joto. Kaspar drīvla tehnika Evelīna Joto, kā speciāli garēja spēlēt. Izties nedaudz nejauši, bet izsaukā. Es kā liels Evelīnas Joto basketbola spēles fans, teikšu, tas ne speciāli. Tikmēr Anija Brēnce atkal precīzi no 3 metienu līnijas. Bet rezultāts tomēr jau... Nu, es nedēju, ka ir tāds izšķirošs pārsvars Imantai, bet Imanta mazliet sākā tālināties, pārsvars jau sasniedz 6 punktus. Un atkal spēlēt, un tā ir piezīme. Piezīme lejā. 200 metieni nesekos, bet Aleksandrs Stepano turpina. Es ar vienu caurgājiniem absolūti dominēt visu perimetru aizsardzību 49. vidusskolē. Protams. Plēst uz pusēm. Izskatās, ka ir minūtes pārtraukums. Otrais minūtes pārtraukums ir Rīgas 49. vidusskolē. Tagad mēs skatīsimies, vai Jānis mums kaut ko labi stāstīs, vai arī mēs kaut ko labi stāstīsim. Bet pagaidām izskatās, ka Jānis gatavojas. Kāds konkurss viņš mums izstāsts, kas sagaidīja? Minūtes pārtraukums ir Rīgas 49. vidusskolē. Man vajadzēs uz pulslaika pārtraukumu četras cilvēks logos, ar kurš piesakās. Jā, izcila cepurīte, jā, izcila cepurīte, būs viens, jā. Būs jānonāk lejā, būs, tā kā beigsies pēc 3 minūtēm. Kurš vēl grib piedalīties konkursā? Trekur, jā, nāksi, aiziet, jā. Otrā galā, tur, jā, no trijām izvēlēties vienu, jā, pa viducību, jā, izcila. Tagad tuvāk 0-0, tad jānonāk būs lejā, jā. Un mazais breksāts, izcila. Četri cilvēki mums ir. Un tur vēl atbalstīt savu skolu. Rīgas Superlīga. Nu ko, tūlīt jau spēle atsāksies. Ko es gribu uzslavēt šogad, ka šogad tas... Tā kvalitāte, ko mēs piedāvājam skatītājiem no mūsu, nu, to komentu no YouTube puses laivstrīm, ir izcila. Mēs varam dzirdēt, ko treneris saka, ka viņus pārtraukumās varam redzēt soliņu. Nu, tā ir... Ir tīpaši sociālās mēdījos. Viss sezonas garumā ir bijuši ļoti labs grafiks. Viss tiek ļoti skaisti parādīt. Tikai vienīgi uzslavs ir pelnījuši Rīgas no Superlīgas komandu. Grietis nav precīzi un Madara savāca savu kārtējo bumbu uzrukumā. Man liekas, viņai uzrukuma bumbas, patīk daudz labāk, kā es esmu izbumbas.
Un viņi pats spēlē postā, izsila kustība, metiens gan nav precīzs. Un... Evelīna jau tev atkal patīk jebkurš atlākošās bumbas. Viss bumbas ir vērts. Tikā ar Andī Brents Kospara aizsardzība bloķēts metiens. Jeb, roze aizsardzībā. Uzrukumā 16 sekundes, Rīgas 49. Metīs autu. Apskatīsimies, vai ir kāda auta sadarbība. Sadarbība gan vienkārša. Nogādā bumbu Evelīnai un skaties, ko viņi darīs. Un div, nav precīzi, metiens nav precīzi. Bumba pie grieces un mēs redzam atkal ātra, salīdzinoši ātra pārēja un iešana līdz galam piezīmē. Piezīmē numur 13, 49. Vidusskolas sastāvā Anete un Epner. Un arī tikko debusies laukumā nomainīja Marta Luīze Liepaskalni. Mēs redzam, Toms Aizupiec kāds sarunu veids ar Evelīnu Oto. Tūplāniņā mums bija Toms. Nu, ar ko tu domā, ko viņš viņam pateica? Grūti man spriest. Es tikai varu pastāstīt interesantu arī faktu. Pagājušajā gadā finālos bija šī te trīs tiesneši arī, mehānika. Un diviem no trīs tiesnešiem bija šī te Latvijas basketbola savienības licence, un to mums nebija. Un viņam vēl nebija arī tāda oficiālā jaciņa. Un viņš vienīgais tāds atlums pazvērtīja, bet šogad... Tāpēc griet rozē precīzi no somtēm metiem līnijas. Bet šogad viņš apsolīja, nokārtot šo te licenci, un viņš to arī izdarīja. Viņam ir jāciņa, viņam ir viss oficiāli, viņam spēles uzvalks ir, tā kā apsveicam to. Tikmēr komandas apmainījušies ar neprecīziem metieniem, bet Rīgas ir mans fizisko atkal svētas uzbrukuma bumbu. Griet ir grāma metiens ar kreisu roku. Wow. Bet iztās sasitās. Iztās nedaudz sasitās, bet... bet... Saskas spēlēt varēs... Un izkārtībā tikmēr mājiņa Rīgas 69. Vidusskolas komandā jālokuma atgriežu Marta Luīze Liepaskalne, nomaina Aneti Unu Epteri. Tā bija tādā īsa atpūtiņa. Bet, ko es interesanti pamanīju, Evelīna Oto teica komandas galvenajam trenerim Laurim Grubulim, lai veic spēlētāju maiņu. Tā kā... Lai viņš veic spēlētāju maiņu ar kādu citu vai tieši Evelīnu? Tieši ar numuru 13, Anetu Unu, tā kā Evelīna tāds on-court coach saucamais vai uzlākuma treneris. Tas tāds līdzīgs variants kā LeBrons James. Jā, tikmēr Evelīna nav precīzi, bet savāds pats savu bumbu. Madara Kielpuss nostāvā aizsardzībā. Pat dodās pāri. Garā spēlētāji pa savāds bumbu dodās pāri. Otrā galā Kaspa Eiros. Nav precīzi, savāds vēl vienu bumbu. Un izprasē piezīme. Apmēram īsumā raksturojām Madara Kielpuss darbības laukumā. Piezīme pieši... Reku redzam atkārtējumai Kaspa Eiros soli. Čāk, nesnācīja. Vai es nebija piezīme jau pirms tam? Es domāju, ka bija. Metienā. Tikmēr piezīme laikam. Evelīnai Oto. Tā viņai ir otrā. Amanda no tāntiem. Un trīs punkti Amanda Baungarte. Man tā jautājums, vai tu sāc mazliet stresot, jo rezultātu pārsvars sasniedz 13 punktus. Vai tu esi redzējis, ka es kādreiz dzīvēs stresojas, Edgar? Protams, ka nē, tikmēr Karolina Lindberga precīzi no groza. Viss nokārtosies. Kur arī nesam devusies laukumā, tikmēr Aleksandra ir garām. Kā tajā piezīme? Un divsod metieni tagad gan. Tagad gan sākot divsod metieni. Aleksandrs Stepanovs varēs izpildīt. Jā, nu, sasniegt ātri, salīdzinoši ātri piezīmi norma. Tādi savas problēmas aizsardzības. Neteikt vispār. Nav kā salīdzinoši. Līdz pašām beigām ir izturējuši. Protams, bet salīdzinoši. Salīdzinoši gan. Ar Imants Vidusskolas komandu tikai vienu piezīmi. Tikmēr Aleksandrs precīzi no solimtēm līnijas. Vispār atgriežoties pret TTT Rīgas spēlētājiem, to bija taisnība, jo tribīnēs arī ir Luīze Sire. Nu redz, četras. To bija taisnība, jā. Tikmēr Aleksandra otrais metiens viņai gan nav precīzi. Kaspars Organ ļoti ātri stāvjā. Arī Brēnce divi punkti, rezultāti pārsvars ir 10 punkti. Tikmēr skatāmies Elīna Briedē garām. Nu jau nostaigāts, vai ne? Ļoti laba aizsardzība. Ļoti labi aizsardzība. Anijai no sākuma līgās, ka tomēr bija... Es apskatījos zaviem tieši šeit, ko mēs no mūsu pozīcijām neredzam, un aptiesaši radīkšķis
Un es nesapratu, ko viņi nosīja. Bet tieši tas, kas ir mums šeit, es pamanīju. Tu pamanīji, jā. Viņa žesta nostaigāts. Anī saka, ka ļoti lielā neizpratnē. Rīkšas arī tā dodas savā kārtējā uzbrukumā. Anī Brents izspēlē savu kārtējo pikendo sadarbību ar Evelīnu Oto. Un Evelīna Oto tiek atdos grozu apakšā. Bet viņai jau ir visu trīs spēlētājs. Un bumba tiek izsista. Bet Evelīna savāks savu kārtējo šo bumbu no grozu apakšu garām. Iespējams var arī traktēt piezīmē, vai ne, Oto, bet pa laimi. Bet es domāju, tam tiesa šmungam apakšā ir mazliet skaidrāk. Tas gan, ko tu mēs no augstu? Mēs čuvājamies vienu no pēdējiem uzrukumiem Rīgas Imants vidusskola ar bumbu amantu, precīzāk ar bumbu amantu. Metīs nemetot priekšā vietēt garām savāk bumbu. Aleksandrē, 3 sekundes. Amantu met traktu augstu vienu. Nav precīzi, bet... Tas ir puslaiks. Tas ir puslaiks aizraujošs. Pirmais puslaiks plus 10 Rīgas Imantas vidusskolai noskaidros. Un būs ļoti interesanti otrā spēles puse. Bet nu, dodamies nedaudz atpūsties, paskatamies konkursu un atgriežamies jau pēc pāris minūtēm. Tikamies. Daļā dāma, kā tev sauc? Prieks iepazīties, Jānis. Emīlija, uztaisam aplausiņus Emīlijai. Izcili, izcili. Vēl diviem cilvēkiem kaut kur jāierodas. Un mums viņi ir. Un mums viņi ir visi izsauktie. Uztaisam aplausiņus Dārtai. Aiziet Dārtai aplausiņi. Jā, paldies. Un skaistā cepurīte. Kur tādu nopirka uzreiz jautājums? Uzdāvināja draugs, jā. Kā tev sauc? Edvards. Uztaisam aplausiņus Edvardam. Nākam tuvāk uz centru. Un jums apliks ap kāņu balauniņu katram, ja? Nebaities, vispār paceļam biksītes, ja? Jums apliks ap kāju balauniņu, un tad es izstāstīšu visu, kas mums notiks tālāk, okei? Okay? Oi, kā tev zābak trakjā. Tā, nu ko, ja? Visi šobrīd ir, tev būs jāatnāk uz šo stūrīti. Ja, Emīlī, ja? Edvards, pareizi, Edvards tur, Ernestus to zilo stūrīti, ja? Un Dārto šo. Skatītāji, tikai ir jūsu atbalsta pirmo reizi šāds konkurs. Es domāju to, ka Daugavas sporta namā, ja? Stāstu, kāds ir uzdevums, ja? Viss ir pavisam vienkārši. Jums ir jāizdara tā, lai spēles beigās. Jums pie kājas ir balauniņš, bet citiem nav. Tas ir jums ir jāmēģina ar kāju sastampēt cits balauniņš, ja? Tā, lai paliek savs pie kājas. Spēles laukums – zilais kvadrāts. Ja? Zilais kvadrāts, izkāpjam no zilā kvadrāta, tad spēle ir beigusies. Ja? Grūst nedrīkst. Grūst nedrīkst, ja? Absolūti. Pirmo reizi balonu konkurs. DJ nedaudz mūziku, skatītāji! Savlaukšiem plaušīs kopā, jā, atbalstam, jā, katru savu cilvēku. Un 3, 2, 1, aiziet! Nu, ļoti mierīgs sākums, okei? Okay. Tā, re, kur mēģina noķert, jā. Ļoti labi, ļoti dārtu uzbūt. Emīlija ir ārā, jā. Ļoti labi, tā, nu, meklē. Oj, Edvards parādīja Ernestam, iesim abi virsū, tieši pirms sieviešu dienas, ai. Nu ko, kurš uzbruks, neklupinam? Un pazuda balauniņš, nav! Vēl nav pārsprāts, jā? Mēģinās pielikt, tā spēlītē pauze, sakārtosim, jā, jo balans nepārsprāga. Sakārtosim Edvardu. Ir pieliks, jā? Skatītāji mums izskrita Emīlija, jā? Vēlreiz ar aplausiem sākam, jā? Trīs dalībnieki. Ernests, Edvards un Dārta. Ļoti labi Dārta izvairās, jā? Nu ko? Izstāsto komandā pret mazāko dalībnieku dosies. Ai.
Nav mums vēl uzvarētājs. Es ļoti skatīšos, vai neizkāpjat ārā no laukuma. Jā. Baigi uzbrūkošās taktikas neredzam. Viņš bļauj, nu beidzat, jā, divi uz vienu iet. Nu, šeit jau jādur. Ui, labs uzbrukums no Ernesta. Skatītāji, uztaisam aplausus visiem trīs dalībniekiem. Ar jūsu atbalstu. Mums šim konkursam ir vēl 5 minūtes, tā kā viss kārtībā, principā. Gan jau kāds piekusīs. Izstās, ka Edvards sagura. Edvardam vajag atbalstu. Jā, pieslēdzam bungas. Es teiktu, ka jāiet pa diviem virsū. Skatītāji, DJ. Skatītāji, kā jūs domājat, kurš uzvarēs? Kurš domā to, ka uzvarēs mazais Ernests? Uztaisam aplausus. Ernests, ir cilvēki par tevi. Kurš domā to, ka uzvarēs Dārta? Tajā galā draudzenes. Un kurš domā to, ka uzvarēs absolūti jaudīgākā micīte šodien? Edvards! Ok. Jā, aptuveni pēc minūtes jūs paliksiet tikai šajā aplī. Jā, tikai centra aplī. Aptuveni pēc minūtes. Tikmēr turpinies skraidīt, dargie. Ļoti tu bija Edvards. Tā, nu mēs varam visi kopā klaperīšus pasist. Jā, atbalstīt nedaudz. Vēl 10 sekundes šajā aplī. Labi izvairās šeit, mazais Ernests. Nu ko, stop spēlē, jā. DJ, laukums paliek tikai šis aplis, jā. Ļoti rūpīgi skatīšos, vai kāds izkāps ārā, jā. Ļoti rūpīgi skatīšos, jā. Galvenais negrūžam, jā. Mierīgi, jā. Mēģinam ar kaut kādām defense kustībām, jā. Tā kā tā. DJ. Ernests, kādas sajūtas tev šodien šeit Daugavas sportnamā? Grūti. Elpabeidzis Ernestam. Uztaisam aplausus Ernestam vēlreiz, jā? Jaunais braksēns, ļoti labi. Nu ko? 3, 2, 1 un mēs turpinām spēli. Jā. Ujujuj, uz vietas kājiņas lēc. Šeit labs mēģinājums no Edvarda. Uj! Ļoti tuvu, lai pārsīst balonu. Uj, tuvu. Nu tagad tošanam būs, es jums saku. Neviens vēl nav izkāpis ārā vēl joprojām. Uj. Ja godīgi diezgan bīstams sporta veids, teikšu atklāt. No. Labs uzbrukums. Interesanti, kuri būs tie divi, kas satīmosos. Jo pagaidām katrs diezgan par sevi spēlē. Zināt, kas ir? Man ir ļoti bēdīgs ziņas, bet Dārtai lēnām balons būs šārā. Viņš noteikti ir mazāks nekā bija. Bet ir vēl iespēja. Ir vēl iespēja visam noteikti, kamēr viņš nav tukšs. Ir jāturpina spēle un... Aplausiņai Ernestam, jā. Uztaisam aplausus Ernestiņam. Bet paliec, tev arī būs dāvaniņa, jā. Tev arī būs dāvaniņa. Un mums paliek fināla battles. Vēlreiz noskraidosim. DJ, Daugavas sporta nams, jā. Absolūti pirmo reizi balonu kāju turnīra fināls. Kurš domā to, ka uzreiz Dārta? Ajajaj, Dārta. Nākamreiz ar vairāk draudzinām jānāk. Tur viens klaparīts tā. Labi, viss kārtībā. Izcili. Kurš domā to, ka uzreiz Edvards?
absolūts pārākums. Baloniņš ir gandrīz izpoties. Varētu būt, ka vienreiz jāuzkāp viņam virsū, jā. DJ, 3, 2, 1, aiziet! Ai, ai, cik tas baloniņš mazs paliek. Ui, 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 ui. Labs mēģinājums. Ok, ok, labs uzbrukums Dārta. Vēl 15 sekundes. Labi, izvairījās Dārta. 5, 4, 3, 2, 1. Un tas ir laiks, mums ir divi uzvarētāji. Uztaisam aplausu, jā. Godīgi teikšu, visi trīs jūs esat uzvarētāji, visi trīs jūs dabūsiet balviņu un mēs uztaisam vienu skaistu bildi. Piekustāt, jā? Izcel. Tā, bildīti, jā? Nākam šurp. Izcel, vēlreiz aplausus konkursu dalībniekiem. Un mēs esam gatavi turpināt ar dāmu finālu vidusskolā. Un pēc pauzes mēs esam atpakaļ, laiksim atpakaļ spēlē, tikmēr jūs varējāt redzēt ļoti aizraujošu konkursu, kur bija divi uzvarētāji, nevarēja tik noteikt. Ja es pareizi sapratu, vienkārši vajadzēja pārspridzināt otru balonu. Nepārspridzināt savējo, jā. Nosargāt savu un pārspridzināt pretinieku. Aizraujošu. Bet uzvarētājs nebija. Uzvarētāji ne, draudzība uzvarēja galā. Uzvarētāji bija divi un draudzība uzvarēja tikmēr. Slokumi jau atgriežušies Rīgas 69. Vidusskolas meitenes. Starp citu runājot par statistiku nedaudz, mēs esam beidzot dabūjuši mūsu statistikas lapiņas. Jā. Evelīna Oto. 9 punkti, 10 atlaikošās bumbas, 5 rezultatīvas piespēles un 3 stīli, jeb nozaktās bumbas. Nu, pārķertās bumbas, jā, tā droši vien. Tikmēr Rīkšanas 9. otro puslaiku iesāks ar Aniju Brenci, Martu Līdz, Liepaskalu, Nevelīnu, Oto, Beātu Janbergu un Megiju Zeltiņu. Pretīst Rīgas Simāns Vidusko liek to pašu pieceko. Visu spēli pagaidām Grieta Rozmada, Tilpa, Amanda Baumgarta, Aleksandrs Stepanova un Elīna Briedi. Ko vēl par statistiku mums labi var pastāstīt? Es vēl varu pastāstīt, ka Megija Zeltiņa un Anija Brence, kopā revēja auto. Tikmēr Anija Brence precīzi nebroz apakšu. Ir visas trīs nospēlējušas pilnu spēli šim. 16 minūtes spēles laika. Kā arī vēl viens interesants fakts, Anija Brence 3-4 no 3 punktu līnijas. Nevar aiz uz garā. Vienreiz varēja, bet 11 punkti jau savāks. Un viņa ir visrezultatīvākā spēlētāja šajā spēlē. Madar ķilu groz apakšā, pagrieziens, metiens. Oh, nav precīzi, izgriežās no groz apakšā. Evelīna Oto kāpēs ar kāpēj apakšā domu. Un Anija Brence dodas pret uzmetumā. Bet tikpat ātri pie saņem arī kļūdus sev. Mazliet pabojās no statistiku. Bet ko es gribētu izcelt vēl, pat ne izcelt, varbūt tas tās sliktāk nozīmē izcelt, bet nevienācējuši pateikt to vārdu, bet Evelīnas auto metienu rezultātu 3-12-25%. Vai tas būtu viens no iemesliem, kādēļ Rīgas 49. vidusskola pašlaik atrodas iedzinējums? Pavisam noteikti, jo viņi ir izmetusi visvairākas metienas no visām spēlētēm, kas atradušās uz laukumu šodien. Ja viņa mazliet tikai uzlabot savu precizitāti, es domāju, pavisam savādāk šī spēle šobrīd arī izskatītos, bet ne, to, ko viņa neizdara uzbrukumā, viņa izdara aizsardzībā ar iepriekš minētājiem jau trīs pārķertajām bumām. Tā kā jā, tev tur varētu piekrist, nu, bet vispārī kopumā metienu procents, manuprāt, ir tas, kas ir ļoti ievilkts 3-9. Vidusskolu, jo
divpunktē knesta 27%, tu kā Revelīna Auto mēģina atspēlēt trīs spēlētājus, bet netiek nav precīzi. Un tikmēr jau Rīksim ar tos otrā galā, Amat Baumgart arī neprecīzi, bet tāds spriedu un metas, ka balsu varbūt nedaudz sacīt, bet nē, Rīks 6.9. tā vidusskola nedaudz tomēr piebrandzē, nu, kā es tam pasaku. Nevar bez garā. Tikmēr abi brēci uzmet, labi. Garām. Tas ir ļoti apsveicam precīzāt 4 no 5 tālmetieniem. Tikmēr Aleksandra otrā galā precīzi no grota apakšas. Un varam redzēt, ka Anija ieveda savu komandu uzbrukumā. Atkal pikendos sadarība Evelīna Auto. Un varbūt atkal šī te trīs skārātāja esatība ir strādājusi ļoti labi. Varbūt arī. Tikmēr Evelīna Auto savāca sadarību bunkas pēc precīzi metiem. Un pildot no grota apakšas. Amat Baumgart metu tālu, tie nav precīzi Evelīna Auto atkal izcīnīt. Vai viņi iet uz 20 spēli? Tas ir tāds jautājums. Tas tās mazais hītčeks. Karstumu pārbaudi. Šis rītā vidusskola. Anī Brents sagēja. Ieķerās mazliet. Bumba iespēja. Ja bumba iespilu basketbolā, tas nozīmē strīt bumbu, ja bumba. Tā ir komandai, ka neiet par kādā spēc. Tie ir īsā. Elīna Brieca algājienā, bet tik otkā. Bet redzam jau 5 punktus. Starpīgi tikai. Protams, puslaika daudz labāk iesākšu Rīkšu, tas ir 9. Vidusskolas meitas. Bet man atbildot pašam saviem komentāriem Amata Baumgarta precīzi no groza apakšas. Un kamēr man no kolēģiem mazliet čakarējas, ja var tā teikt, mikrofons Anī Brents ir precīzi ar savu floater metienu, ja palēt putiņu. Un mēs varam redzēt, ka rezultāts ļoti strauji mainās. Un mēģināt saprast, vai Imants vidusskola spējas noturēt savu pārsvaru. Vai arī ne, tikmēr Imants vidusskola caurgājienā Aleksandra piespēlē Madarai un Madar precīzi. No Imants vidusskolas, es atpakaļ, ja? Mēs varētu izcelt kaut ko. No Imants vidusskolas mēs noteikti jāizcelt ir Madara ķilpa, kurai jau puslaikā gan drīz bija double-double, 10.9 sapulkušās bumbas. Tā kā double-double, es domāju, tagad jau noformē. Evelīna Auto ir noformējis double-double. Tas jā, tur vēl divi. Viņa noformēja ar lēju. Tieši tā, bet Evelīna Auto tikko kļūdījās. Un mēs vēl varētu izcelt Grietu Rozi draftāto spēlētāju ar 10 punktiem un 6 alikušām bumbām. Bet vēl, starp citu, ļoti interesants novērojums, nenovērojums, ko mums parāda statistika. Tikai 3 sodu metiens ir izpildījuši 49. Vidusskola, kamēr 4 reizes vairāk ir izpildījuši Imants vidusskola. Un arī visus gandrīz ir trāpījusi, tikai viena kļūda ir bijusi no sodu metiena līnijas, kas ir varbūt arī tāds mazais pamats. Tikmēr Anī Brents. Ko dara Anī Brents šodien? Kārtējais precīzais tālmetiens. Bet tas jau mums sanāk piektais. Piektais tālmetiens Anijai. No 7. Nē, no 8. No 7. 8. Tikmēr Imants vidusskola neatbilda to pašu. Un mums tas bija tāds rauds uzrūkumā mēģiet. Es šobrīd jūtos tāds mazliet tā izkrits no šīs te laivas. Te mums rekur jau palikuši mazāk kā 3 minūtes. Man liekas, ka vārtais pateicis. Tikmēr 49. uzrūkumā caurgājiens spēcīgs. No precīzi bumba. Ļoti tāds grūts lejaps. Bumbi vietas. Megie. Nu, ko mēs vēl varam varbūt no statistikas izcelt, ka Rīgas
Imants vidusskola ir uzbrukusi pirmajā puslaikā ar 50% no divpunktnieka zonas. Kas ir nu, apsveicami, ļoti apsveicami. Tikmēr Madara Ķilpa sajā apakšā būtu divpunkti. Kārtējā divpunkti. Vēl es gribētu izcelt viens no visu laiku labākajiem Latvijas basketbola saspēles vadītājiem Valds Valters. Sarunājas ar neviens cits kā Raimonds Elbukēns pašlaik. Jā, ir ieradies pavaldīt 10-12 mašu basketbola finālu. Lindbērga ir precīzi no groza apakšas. Jā, ļoti interesanti, ka šāda basketbola slendība tomēr atnākas arī šoreiz skatīties. Varbūt ir kaut kāda iemesla, ko mēs esam palaiduši garām. Tikmēr Amandai Baumgartē diezgan neprecīzi tālāk viens kipšas garām. Un tikmēr Rīgas 49. vidusskola pieprasa savu jau kārtējo minūtes pārtraukumu. Tā kā ar jums atgriezīsimies pēc minūtes. Ja? Jums visiem ir šīdāt klaperi rokās, vai ne? Jums ir klaperi rokās. Jūs to nezinājāt, bet ņemot klaperis uz trījiem no šiem klaperiem, uz rekuru, uz lielā gburta pie Getoformas, ja? Ir uzīmētas smaidiši. Ja jums ir tas smaidiši, ja? Pacēt roku, parāt kā dzīvi. Tieši tie, tā būs pauliņa. Varbūt viņš vēl nav izvilks, tāpēc arī nākajā spēlē teikšu. Uz gilburta, uz gilburta. Mēs stāvām līnijā, Nu nav, tad nav. Jā, galvenais pasu nesākam zīmēt smaidīt. Tā kā tā, nedaudz vēlāk jautāšu vēlreiz. Mēs esam atpakaļ. Spēle var atsākties ar Rīgas 49. vidusskolas uzbrukumu. Un... Bumba tiek pārtē. Anvija Brents kļūvās Aleksandra Bārķer piespēle un viegli divi punkti pretējā gala. Pārtē uzbrukumā. Jā, nu šāds kļūst nevar piedot citādāk. Ir tīpaši finālā. Ir tīpaši finālā, bet arī nav viens atgriežas. Rīgas Imants vidusskola nepiedos. Viņiem šādu brīvu... Brīvu bumbas zaudēšana. Nav precīzi no groza apakšas. Bumbi pie Elīnas. Kā varam redzēt, mums taisa pre... Tā, tanks un salīdzinās pretī, ja skatās no man liekas, ir Web Rīga. Karsē meitenes, kuras priecēs ar savu dejošanu noteikti kādā pārtraukumā. Tikmēr... Iespējams nākamajā. Bumbi pie Madaras Filmas un tādā tiezi. Mazliet jau tāda nokaistāta atmosfēra izskatās. Tomēr spēles galotnīti sāk tuvoties lēnām. Tāds ir līdzīgs. Emocijas ir augstu vielni, tāpēc, jā, tikmēr Aleksandrai Bumba ievedīs Bumba no gala līnijas. Piespēlē Amandai divas pustāvās mēnesis, kas nav precīzi, bet Bumba. Tomēr Bumba paliks Rīgas Imants vidusskolē. Palikus pēdējā minūte, trešajā ceturtaļā. Nu, Rīgas 49. vidusskola vismaz mazo uzdevumu ir izpildījusi, dabūjis pārsvaru zem 10 punktiem. Nu, vēl lieta darbiņš izdarāms, bet tas vairs nav tik tālu, kā pār 10 punktiem. Taisnība. Tikmēr Imanta... Ļoti grūti Rīgas 49. vidusskolē ir apturēt Aleksandru Stepānovu uz perimetru. Megija Zeltiņa saņem savu kārtējo. Piezīme, kur viņa... Tādā Kristara Zorika manierē. Labs salīdzināja viedē. Tikmēr Aleksandru atkal bumbu piespēlē Amandai. Amanda metīs, Amanda nemet. Spēlē pret Evelīnu, piespēlē Elīnai, Elīna gan met. Laikam loks vaļā palīdz, jo tas bija klusais metiens, tas viņš. Vai duris? Solks Vairākas. Vairākas. Ar vienā nepietik, tā vajadzēja būt vairākām, jā. Tikmēr 49. Ar vienām durvīm Elīnu tu neiztīsi no slēdām. 49. pretuzrakumā. Nu, Megi atgalda ko līdzīgi, pa dēli šoreiz rāp, bet nu Evelīna to ir apakšā. Piespēlē Annijai, vai Annija trāpīs vēl vienu Anni. Trīs punkti Anniju Brentsas, sastais tālmetiens. Viņas izpildījumā šovakar ārprātīgā kvalitātē uzbruk Anniju no tālās distances. Imants izskolē. Ļoti svarīgi aizsardzīt 49. vidusskolē. Madara Ķilpa iet garām, paspēlējam futbolu. Bumba paliks ar 2,1 sekundi trešajā ceturtdaļā. Tikai trīs punktu starpība ļoti, ļoti svarīgi ir.
Noturēt šo aizsardzību un saglabāt šo vienu metienu attālumu starp komandām. Savā ziņā man tā ir svarīgi iemes, lai aiziet par tādām pozīcijām. Nu, kā tu to skatēsiet? Vēlīgi priec saņa bumbu, nu stūra met. Iespējams uz tādas piezīmes robežas. Tāpēc es arī tā nedaudz apklusu, bet piezīme nav. Trešā sadaļa noslēgusies ar rezultātu 47-44. Vadībā ir Rīgas Imants vidusskola. Ar iespējams pēdējo ceturtā, iespējams. Pēdējām astoņām minūtēm šajā. Iespējams, jo rezultāts starpība ir 3 punkti. Ļoti aizvērši. Viena metiena attālumā komandas atrodas no neišķirta. Rīgas 49. Vidusskola tieši iesāks pēdējo sadaļu ar uzbrukumu. Sanāk, autismus diezgan veiksmīgi. Megija dodas Sorgainā. Tas ir brīvs stāvoklis. Un šo ļoti tuvi, bet Anija šoreiz. Bet es neizīju bumbu. Bet bumbu beigās man nokontroja mans vidusskola atrast pretuzbrukums. Imants, tā šī skriešana ir mazliet, viņa tomēr apstājušies Rīgas Imants vidusskolā, bet arī mēs saprotam ceturtā spēles ceturtdaļu. Un spēlētāji maiņas komandē nav notikuši. Neviena maiņa. Tieši tā, pareizi. Tomēr Anija Brenz lūdzu garām izpilcēt. Ļoti labi novērojami. Tikai treši. 45. Sodmetens. Jā. Rīgas 49. vidusskola. Piezīmi. Tikmēr Anija Brēns atrodas sodmetenu līnijas. Pirmais metiens ir presīmās. Ierikoja, protams. Un otrs sodmetens arī ir precīzs un rezultāts starpības samazināta līdz minimumam. Nu, viss palē tikai interesantāk. Tikmēr Aleksandrs dodās garām, brīvi no kļos apakšu. Aizbrūk garām. Mazās kļūdiņas tomēr arī manas puses. Tikmēr amāti brīvi no tālmetiena distances nav precīzs metiens. Tomēr tāda maza kļūdiņa. Vieglās rilācijā bumbu vienoķer un paliek bumbu pie Rīgas Imants vidusskolas. Tā kā mēs tuvojamies spēles noslēgumam, es aicināšu tevi izvēlēties savus MVP no katras komandas, kurai tu iedotu skolu Superlīgas komentētāju balvu. Komentētāju balvu, nu, es teiktu tā, tikmēr Madera Tilpsēm piezīmes ar Evelīnu Oto. Mana MVP balva ir Rīgas 49. vidusskolā aiziet. Tev vēl nav nekas jādod. Pagaidīsim līdz pēdējai minūtē. Es tu man atļauju izdomāt. Es tev atļauju, es tev saku, es tev tagad sāku domāt. Es tagad sāku domāt. Sorry. Ok. Tikmēr 49. vidusskolā izmet tautu. Evelīna Oto iespēlē dos apakšā, bet viņai vidusskola ir... Tomēr pat. Un izmazās vārībā. 49. vidusskola izmazās vārībā. Plus 1. 49. vidusskola. Tikmēr Aleksandrs dodās garām, Aleksandrs no grozā, viņš ir precīzs. Tas bija ļoti vienkāršs sargājiens, izskatījās mazliet aizsardzībā noguļ. Otro reizi tikai šajā spēlē vadībā ir 49. vidusskola. Tādā pirmā reize bija pašā sākumā. Jā. Pirmā bija pašā sākumā, jā. Tieši tā, Edgar. Megija Zeltiņa dodās sargājienu. Tomēr Kaspā un tomēr ļoti skaisti izvirkulējās cauri šiem te... Tikmēr Aleksandrs piespēlē vietā. Tā ir piezīme. Piezīme numur 9 Anijai Brencai.
Daviņai trešā personīgā piezīme. Nu, man liekas, ka mēs esam piedzīvojuši to spēles mirklē. Rezultāts ļoti strauji mainīsies. Viens vienā vadībā, vienā uzbrukumā būs vadībā, otrs otrā. Tikmēr Imants izmet autu. Uzbrukumā vēl 10 sekundes. Ļoti svarīgs uzbrukums Imantai piespēle. Kaspar piespēle pašā stūrīti un nostaigāts. Nostaigāts Elīnai Briedei. Bieži nevaram redzēt šādas sūtas. Kā tu liekas, viņa nemet, tāpēc viņai šodien nu, reāli nekrīt tie metieni? Vai... Jā. Un tādēļ tā pārliecības lieta. Tā pie, viņa pievilk kļūdu, jā. Nu. Tas reiz labāk uzmest nekā izkāpt autā. Nu, tagad mums viegli runāt, mēs neesam nospēlējuši te jau 24 minūtes jau ar basketbolu. Taisnīgi, taisnīgi. Tikmēr Anī Brents ļoti sarežģīs nedēļas nav precīzi. Madera tilpa savāca savu kārtu ar šo bumu un Rīgas ir man fiziskajā toļas uzbrukumā. Nu. Es ceru, ka arī domā par saviem MVP, jo man, man tas man ir MVP sarežģīs. Man MVP jau ir skaidri. Tā, tev ir skaidri. Es jau esmu izdomājis. Vai Alekzēns Tepānovi izpratēja piedzīmi. Karolīna Lindberga tiek pie tādas. Lai gan nav skaidrs. Nav skaidrs, teiktu godīgi, ka nav skaidrs. Lielākā problēma būs tāda, ka mēs nebredzēsim statistiku, mēs dosim to. Bet tieši tāpēc tas ir, tā nav problēma. Tas ir interesanti, jo mēs skatāmies basketbolu. Nu taisnīgi, tikmēr Elīna Briedis augainā brīvs, mediens turgos apakšu. Ir sekundi, ko trīs, Rīgas Imants vidusskolai. Nu jā, būs trīs. Būs ļoti aizraujuši galodu mums solās, bet tagad 49. Vidusskolē atgriežas uzbrukumā. Redzam atkal ap Evelīnu Otodi jau trīs spēlētājas, taču piezīme neseko un bumba pārēd Rīgas Imants vidusskolas pārvaldībā. Haotisks uzbrukums mazliet. Sākumā tika meklētā Evelīna Oto. Bet nu, Evelīna Oto arī saģis 2-3. Grūti ir atrast šo vietu, kur iedot viņai to piespēli. Tikmēr Elīna Briedi. Nesportiskā piezīme Elīnai Briedei pēc kļūdas. Bet Megija Zeltiņa. Nu, tas jau varētu būt arī tāds liels loks. Mazliet robiņš Imants vidusskolas komandai. Elīna Briedei saņem nesportisko piezīmi. Tā ir viņas personālā otrā piezīme. Megija Zeltiņa precīzi. Un... Apsaudu metienu ir sekmīgi, 49. vidusskola un bumba arī paliek Rīgas 49. vidusskolas rīcībā. Nu, rezultāti pārsaugs atkal ir palīdz tikai viens pats punkts, tikmēr Megija ir bumbu. Meklē atkal, mēs varam redzēt ar acīm visu laiku, meklē Evelīna Oto, Anija Brensē bumba. Vai sakos tālu stāvumtienas? Un uzbrukuma laiks ir iztecējis un bumba pārēs Rīgas Imants vidusskolē ar tādam salīdzinoši. Mazām briesmām ir izkļuvusi ārā no šīs situācijas Rīgas Imants vidusskola. Ja šis pārkāpums varēja maksāt pazaudēt. Daudz dārgāk. Daudz dārgāk varēja maksāt šis pārkāpums. Tā kā tagad Rīgas Imants vidusskola var ievadīt bumbu uzbrukumā un Aleksandrs Stepānov to kā to reiz dar. Elīna Briedi dod savu. Tā ir smaga piezīme. Manuprāt, Evelīna Oto saņems savu. Tu teiki, ka smaga piezīme? Man kāds pa galvu kārtību trāpīja. Nepaskatīties atkārtojumā. Man atkal vienkārši likās konteksts gaisā, tas vienmēr izstāsts smagāk nekā tas ir, tu pats tev ļoti labi zini. Tas gan jā, bet Evelīna Oto trešā piezīme, tikmēr Elīna Briedi ir precīza savā pirmajā soda metienā. Imants vidusskolē plus 2, otrs soda metiens Elīnai, diemžēl nav precīzi, bet Amanda izsīna uz bumbu uzbrukumā. Un tas dod jaunu 14 sekundes, lai Imanta uzbruktu. Un Amanda Baumgarte no tālu metiena līnijas nav precīzi, nevēlēja to izsīnīt ap savu kārtēju akumušo būtu. Aptuveni 15. Es teiktu, ka pie 20 varētu jau būt. Tu teiktu, pie 20 varētu būt labi. Tikmēr Rīgas 69. Tā 20. Ko Megija Zeltiņa būs galam. Nav precīzi, nevēlēja to izsīnīt bumbu. Nu jau 21. Un tā ir piedzīme pret Evelīnu, divi metieni. Pārādā
kvadrai tiltē piektā personīgā piezīme. Tā ir viena milzīga problēma Rīgas Imants vidusskolē. Milzīga problēma. Lokumā nāk uz komandas kapteni Tišana Taylor. Jā, komandas kapteni arī redzēsim lokumā. Bieži nav tā, ka komandas kapteni gandrīz vispār netiek lokumā, bet viss tagad ir atzīmējusies. Apsvaru metrinē sekmīgi Evelīnē. Bet vēl nelies, ka komandas kapteni abalsts komandās viņai piezīmēts, kas bija pirmās, ka tas galdiņš nav noprasījis, kas ir, bet nu, ne, tas man tikai tās. Ne, man tā nelies. Tikmēr Aleksandrs dodas pretuzlikumā. Aleksandrs no tālās dizainas nav precīza, un viņš uzdītā Bitsko saie izsīņa apakšo bumbu. Dodas uzlikumā. Vēl vien piezīme pret Evelīnu Oto. Tišana Taylor atzīmējās pirmo reizi protokolā ar piezīmi pret Evelīnu. Pret Evelīnu pirmajā puslaikā bija trīs pārtraukumi. Un minūtes pārtraukums. Minūtes pārtraukums Rīgas Imants vidusskolē. Tā kā mēs atgriezīsimies pēc īsa brīža. Mēs esam apakaļ, Nu jā, piezīme problēma, mazliet Imants vidusskola Rītis Kuts no līdzsvara saņem pamatu centra spēlētāja piekto personīgo piezīmi. Tas radīs lielas problēmas, kā mēs varam redzēt uz laukumu. Ir debusies Kristija Joma, kas ir nomainies Tišana Taylor. Kristija Joma šovakar jau, šodien jau piedalījās vienā finālā. Spēlēt 8. un 9. klasa finālā. Tur gan piedzīvē zaudējumu, bet šoreiz kaut kas mainīsies, to mēs redzēsim. Tu līdz pat no 5.3. No Revelīna Oto precīzi abu soda metienos. Un izvirst savu komandu vadībā ar plus 2. Tikmēr Aleksandrs dodas staurgājienā. Piespēlē Jomai, atpakaļ Elīnai, Elīna iet garām, Elīna no groza apak. Divas šodas metienas sekos. Izprots ar piedzīvi. Tūlīt pieslēgsimies arī mūsu papildus darbam. Pakruģēsim rezultātu tablo nedaudz. Pieliksim, ja baidzēs, ko pielikāt. Šim te vizuālajiem tablo, kas ir jūsu ekrānos. Ne jau īstēm, tā mēs neko priedzīt ar tēram. Stundens ir precīzi. Elīna izpilks savu otro metienu, un tas arī ir precīzi rezultāts neizpilks. Lai jāspēlē 3 minūtes, 25 sekundes. Grasījās jau izpildīt talmetienu tādu ļoti ātri. Jā, bet varbūt arī labi tādā, tikmēr Evelīna izpilta talmetienu, un tas ir precīzi. 3 punkti Evelīna Oto. Mazliet paņem uz savus mugurs. Jā, nu, spēle ļoti mainīts no sapgriezienas. Rīmans tāda stabilā pārstura, nekas nav vairāk palicis. 49 vidusskola jau ir vadībā, Amanda Daugante. Aizraujošs fināls. Aleksandrs Stepanovs perimetri izvēlas mest 3 punktus. Pagalā. 3 punktu tas nav sekmīgi un atais pēdējums. Šoreiz 49. vidusskolai bumba neizripo autā un tā paliek šis divitās vidusskolas rīcībā. Tikmēr numurs 9. Rīgas Imants vidusskola Kitie Joma tikko devusies laukumā. No krasta uz krastu. Jā, Elīna Brieta tikmēr precīzi otrā galā, jā. Ļoti labi vidusskolas, Imants vidusskolas pārēja. Galvenais, vai rezultāti nepielikt. Jāpierod pie abiem darbiem, bet tikmēr Rīgas pēc. Man tāds sajūt, ka šis būs tikai uz šiem te 50 punktiem. Bet Elīna precīzi. Varbūt tiem, varbūt kādiem gameriem, kas mājās sēž un spēlējuši NBA 2K, varbūt tāds takeover moments šis ir. Es pat teiktu ļoti. Evelīnai Oto tālmetienu, 2 punktu no apakšas, vairākas labas epizodes. Aleksandrs dodas garām saurgajienā, labs pagrieziens, metiens nav precīzi.
Megija izcīna bumbuļu, piezīme. Divu sodu metienu. Jā, piezīme, normas sasniegšana, opas komandas. Kā jau mēs redzam, pulcējās arī vairāk un vairāk šie cilvēki Daugavas sporta namā šajā vēsturiskajā celtnē. Tribīnes pildās. Varbūt tu atceries no saviem VF, tajā laikā jau vēl bija VF Rīgas skola Superlīga. Kāda tev bija sajūta spēlēt šīs spēles, kad ir pilns tribīnes un visi gaida panākums no tevis? Pirmā soma, kas ir precīzi Megijai. Sajūtas vienmēr ir tāds nenormāli lepnums pārstāvēt savu skolu. Iedot tās skudriņas sev skriem pa visu ķermeni, kad tu redzi cilvēkus, kad tu jūri tev atbalstu. Citām klasēm. Citām klasēm. Es jau skolā tur viņiem vispār nesamājies, bet tajā brīdī visi ir vienot. Otrs soma, kas arī precīzi Rīgas 9. Viņš to pārnus pieauga pa 5 punktiem. Jā, es ar savu Rīgas Angļu gimnāziju nekad tā arī īsti netika šādās te lielās momentos spēlēt, bet ar Agats Kalvās gimnāziju gan. Tikmēr Elīna Brieta nav precīzi no tālās distances, bet savāc uzbrukuma bumbu Kristī Joma. Aleksandrs Kulotis garam. Tīgi punkti ar sod and one. Nu, jā. Nu, redzam. Pavāk atpakaļ savu komandu. Ļoti aizraujoši pēdējās 104 sekundes mūsu sagaida šajā basketbola mačā. Tikmēr Aleksandrs Stepanovs sod metienu līnijas. Ir sekmīgi plus. Samazina rezultātu starpību līdz 2 punktiem. Mīnus 2 tikai ir jau fullcourt press. Un piezīme. Pārcentās nedaudz. Nedaudz pārcentās. Grietroze saņem savu. Jo arī gribētu. Es neteiktu, ka Grietroze saņem personīgā piezīme. Amanda Baumgart. Aha, es tiesu šai pārspēju pateikt. Noskaidros, kur Amanda ir piezīme. Tikko Megija Zeltiņa jau stājās, tad mēs līnijas divas realizēja, tā kā iespēja. Kļūdās. Nervi sāk spēlēt šajā basketbola mačā. Palikusi tikai minūte 40, kas ir jāspēlē. Plus 2 Rīgas 9. vidusskolē. Vai kur mums YouTube Andris Gusts jautā, cik Evelīnē punkti? Nu, mēs varam tikai minēt. Vēl mēs to pateikt. Mēs varam izteikt minējumus un pēc tam. Otrs solimērs ir precīzi. Rīgas Imants vidusskola pieprasa savu otro minūtes pārtraukumu. Un būs vēl tikai pēc nelielas pauzītes. Komandas kapteņi Šantēlā arī piedalījās šajā diskusijā ļoti svarīgajā. Ir grozā. 80 basketbola sekundes mums būs nešķirts rezultāts. 80 sekundes līdz beigām ir nešķirts rezultāts. Mazliet pateicams, bet tikmēr. Nāpdomās kapteņus ar piezīmēt. Tikmēr bija. Ietrapos spēlētājs tur jūsu ir tomēr sakņot. Thank you.
tāds haoss, tāds haoss nedaudz sakārtās. Haoss izskatās 49. vispār tāpat kā Imants, bet redzam bumbu nogādāt grozu apakšā. Mēpienas no grozu apakšas ir garām un bumbu ir pie Rīgas Imantas vidusskolas 30 sekundes līdz smača noslēgumam mīnus 1. Ko būs sagatavojusi Rīgas Imantas vidusskola? Aleksandrs Stepānovs dodas garām mazliet iestrūkt. Soda laukumā Amanda Baumgārte dodās un neprecīzi Bumber 49. Vidusskolas rīcībā. Un piezīm Elīne Briedei. Personīgā piezīm divi soda metieni. Nu svarīgākie soda metieni šajā mačā. Ļoti skaļš ir palicis Daugavas sportnamā. Ļoti... Pirmais sodmetiens ir sēkmīgs. Anija Brecen. Viņa ir precīzākā meitene šodien uz laukumu. Bet netiek prasēt, ka vēl ne? Jā. Tu iedalsīgi vienas. Kā vēl viņš varētu būt precīzi? Otrais sodmetiens ir precīzi. Plus 3. Plus 3, 3, 49. Vidusskolā mēs dodamies arī mazā minūtes pauzītē kopā ar komandām. Sekundes šajā basketbola mačā 10. līdz 12. klašu finālā meitenēm Rīgas 49. vidusskola ar 3 punktu vadību no sāks ar aizsardzību. Paskatīsimies, kas ir uzzīmēts mūsu pārnākumā Rīgas un Dumāks vidusskolai. Nu, ir jāmat tālu, tiesas teikt. Nu, to mēs redzēsim. Es domāju, kaut ko īpaši būs sagatavoši tagad galā, tā ir komanda, kas ir spēlējuši kopā ļoti daudz gadus. Elīna Brieda ir paņēmusi bumbu savās rokās. 10 sekundes palikuši step back tālmetiens un nav precīzi Elīna Brieda, bet bumba paliek Rīgas Imantas vidusskolai un 2 punktu metienu izpild, bet paliks 2,5 sekundes. Kādēļ mēs to groz apakšu? Tas ir jautājums. Varbūt nelīdz galvām aizdomājas, bet atkal minūtes pārtraukums Rīgas Imantas vidusskolai mazliet kaut ko izdomāt. Elīnai Briedai atkal bija iespēja kļūt par šo te zvaigzni. Izlīdzināt. Bet ja man matemātika nevien, Imants vidusskolai nevajadzētu būt matemātikas. Manuprāt, ka Superlīgā savādāk ir tā timeout, jo atceroties arī, ko es iepriekš minēju no maniem Māgidskolas gimnāzijas laikiem, spēlē pirmajā vai otrajā ceturtdaļā satraumējos. Tā, ka nevar turpināt vairāk. Un tad es aizvietoju treneri Āgenskalnas gimnāzijā, un tad es jautāju spēles galotnī, tie, kā tad ir. Un man paskaidroju, un es biju pārsteigts. Jūs diviem punktiem iet vairs nevar. Varbūt 49. vidusskolē tik līdz saņem bumu jāsacot. Piezīm normu, 200 metieni. Taisnība iespējams. Bet tas ir jādu pēļ. Jānu. Jādu iemat trīs ar sodu. Vai jānu metienā, vismaz uz tālu metienu, ir tas sods pats tā kāds iespējas. Tā kā. Rokas gaisā un jācer. Tās rīsimies, ko būs Imants vidusskola izdomājis. Nu, tie ir jautājums, vai 49. vidusskola ies back to back, vai arī būs overtime.
Jā. Nu redzēsim, ko būs sagatavojusi Rīgas Simons Cipsko. Es saku, ka viņa brieda metīs tālāk. Droši vien, jā. Jo ir. Nav tas sekmīgs un 49. Vidusskola ir izcīnījusi Rīgas skolu Superlīgas titulu. Redzam ekrānā, cik daudz tas nozīmē. Otrais pusāks viss 49. Kāsās. Apsēsam Rīgas 49. Vidusskola ir izcīnījusi. Un tagad atcerēsimies pirms spēles. Paldies, paldies. Un tavu MVP? Es laikam būtu Evelinai auto. Kā man ļoti gribējās Anijai iedot, es laikam Evelinai parādu. Ivan cits vēl nogāja Madara un uzskalīja. Es ceru, ka visi klausītāji tagad tas klausās. Viņi visi dzirdējuši, cik ļoti es fanojis par Evelinu auto. Bet es savu MVP atdošu Anijai Brenzai. Tomēr tā kā viņa pavilka ar saviem tālmetieniem, otrajā puslaikā, tā, to neizdarīja neviens vispār uz laukumu. Ne, Imants vidusskola nevarēja atrast savu tādu stabilu punktu mašīnu. Tāpēc es savu 49. Vidusskolas un spēles MVP atdošu Anijai Brencei. Kā tev ar Imants vidusskola? Bet vai tu vari dot MVP par spēlētāju, kas nogāja malā un redzot tikai to, ko... Es došu gan Elīnē Briedē. Es izvēlēšos, jo tomēr, tomēr bija tur kvalitāte. Bija tur sniegums, bet apsveicam 49. Vidusskolu pelnīt. Otrā vieta vēl galvā, tas ir liels sasniegums. 2 gadu tādās pašās krāsās, pēc kārtas vienās tās pats rezultāts. Tas ir cilvēlāk galītāk un tās pats, bet nu, tagad dodamies tā būtā, gaidām Džeikus, gaidām ar to vakaru. Tiekamies 10. 12. Klašu puišu finālā. Es atnesīšu šo koku. Ir pienācis laiks lielajam finālam. Vakar rodziņai. Kurš to būtu domājis, bet nu fināls būs amazing, 100%. Un es ar prieku paziņošu to, ka finālā spēlēs Rīgas Teikas vidusskola pret Rīgas valsts otro ģimnāziju. Bet pirms mēs viņu sagaidām laukumā, ar skaļiem aplaucēm aizināšu laukumā Vest Rīga Karsē meitenes. Aplausiņas, aplausiņas. Nu ko? Tad nu paši vaininieki. Daugavs sportnams, tas ir fināls. Rīgas valsts otrā ģimnāzija. Numur viens, Dāvis Gustavs Kilevičs. Numur divi, Emils Rodrigo Stupāns. Numur trīs, Patriks Plūmiņš. Numur četri, Rudolfs Astrīs Donskis. Numur pieci, Valters Čevers. Numur 6 – Ernests Teteris. Numur 7 – Valdis Rihards Vorons. Numur 8 – Uldis Werners Vorons. Numur 9 – Aleks Simpsons. Numur 10 – Gustavs Godiņš. Numur 11 – Rihards Fortiņš. Numur 12 – Kristers Skrinda. Dāmas un kungi, ar skaļiem aplausiem, komandas treneris Kārlis Grauds. Un ar skaļiem aplausiem, Rīgas Teikas vidusskola! Numur 1 – Gvido Glāzers. Numur 2 – Dāvis Veģeris. Numur 3 – Mārtiņš Veidemanis. Numur 4 – Nils Briška.
Numur 6 Emīls Ūsiņš. Numur 7 Markus Feifers. Numur 10 Ernests Meķisis Ozols. Numur 16 draftētais spēlētājs Francis Neilons. Numur 18 Grišānis Aboldiņš. Numur 19 Adrians Apiņš. Un ar skaļiem aplausiem komandas galvenais treneris Kaspars Strautvāns. Un, protams, šie basketbola svētki nevarētu notikt bez pāris cilvēkiem. Tāpēc šī ir Rīgas valsts otrās gimnāzijas tribīne pretī teikā. Abas tribīnes mēs šobrīd apvienojamies, jo es gribētu laukumā saukt trīs ļoti svarīgus cilvēkus šam projektam. Es pat teiktu to, ka tā būtu izcēlā 3-3 komanda. Ja ne basketbolā varbūt, bet darbos. Bet teikšu atklāt, arī basketbolā. Kā pirmais, Rīgas domas priekšsēdētāja vietnieks, Edvards Radnieks. Kā otrais, es domāju, šeit daudz vārdus nevajag. Latvijas basketbola leģenda Valdis Valters. Un kā trešo, Geto Games līderis Raimonds Elbakjāns. Jaunieši, vai mums ir līdzjutēji? Es teikšu tā, es esmu ļoti priecīgs šeit redzēt ne tikai spēlētājus, bet arī atbalstītājus. Jums ir fantastiski atbalstītāji. Jaunieši, atcerieties, dariet visu, ko jūs varat izdarīt šobrīd, jo vēlāk jums būs mazāk laika. Līdz ar to spēlējiet basketbolu. Dejojiet dejošanā, gleznojiet, zīmējiet, dariet visu un pēc iespējas vairāk un labāk. Un jūs redzēsiet panākumu, jums vienmēr būs labi. Lai šodien uzvar labākie! Dāvs un kungi, Edvards Radnieks! Visiem sveiks! Nu, es labprāt atrastos laukumā šeit, jo es visu savu karjeru spēlēšu šī zālē. Un man ir ļoti liels prieks atnākt šeit. Un ieraudzīt tik daudz jauniešu ar pilnām tribīnēm. Nu, tā kā es varbūt biju 90. Gados klāt pie šī projekta Rīgas domas kauls, man ir prieks redzēt. Nu, Raimond, paldies tev, ka tas projekts turpinās. Jā? Un ko es novēlētu čaļiem? Spēlējiet brīvi, lai skatītāji priecētos. Un uzvarēs vienmēr labākais. Paldies. Dāvs un kungi, Valdis Valters. Jā, nu man... Kārtējo gadu ir jāsāk ar to, ka jāpasaka milzīgs paldies geto komandai. Tas ir Antons, Jānis, Podāns un Mārtiņš Koviks un arī brīvprātīgās meitenes, kuras iesaistās, lai šis projekts taptu tā kā viskaļākais šautauts viņiem. Skaļāks šautauts viņiem. Tieši tā. Man ir... Tāpat arī milzīgs prieks, ka šodien tiešām basketbola leģenda Valdis Valters ir kopā ar mums un arī vicemērs ir kopā ar mums. Tas nozīmē, ka nākamajā gadā tajā galā skolotājiem jābūt arī maizītēm. Tā kā tā. Tā kā iedodam šautautu arī diviem šiem kungiem, ja? Tas ir svarīgi. Nu, iedodam. Nu, lūk, un draugi. Līdz Geto Games sezonas sākumam ir principā palikuši tikai 2 mēneši. Tā kā tie, kad galā šodien noskaidrojot labāko komandu, pēc tam noskaidrojot labākās komandas jaunatnes līgā, un tad mēs tiekamies 13. Maijā Grīziņkalnā. Tā kā lai šodien ir 2 overtime un lai visiem ir veselība. Tā kā tā. Paldies liels! Pīstiņš visiem! Paldies, Raimonds!
Elbakjāns. Un uztaisam visu bildīti no sākumā. Mēs, jā? Uz to pusīt, jā? Un pēc tam komandas arī atnāks fonā, jā? Ar komandām foniņa arī, jā? Ar komandām fonā, jā, teiks vidusskola. Uz vienu kopbildīt. Mēs varam pietupties, jā? DJ. Fonā visi varam parādīt sklaparīšiem, jā, kad sākas Ghetto Games sezona, jā? Paldies liels. Nu, sveiciens visiem atpakaļ, sveiciens tie, kas mums klausās, skatās no jauna. Esam klāt vakara kulminācijai. Sezonas kulminācijai. Sezonas vakara noslēdzošajai spēlē. Zēnu 10. 12. Klases finālam. Savā starpā spēlēs Rīgas valsts otrā gimnāzija un Rīgas Teikas vidusskola. Nebaidīšos teikt, lielākais notikums Latvijas skolu sportā. Lielākais, absolūti lielākais notikums, vislielākā uzmanība šim tiek pievērsta, bet pirms mēs turpinām, varam paskatīties ceļu katrai no šīm skolām uz lielo finālu. Rīgas Teikas vidusskola pirmajā spēlē. Ceturtajā finālā pārspēja Rīgas Imants vidusskolu, tad pusfinālā tika galā ar Cēnas humanitāro vidusskolu, nonākot finālā tikmēr Rīgas valsts otrā ģimnāzija pārspēja ceturtajā finālā valsts Vācu ģimnāziju un tika galā ar savu lielāko rivalry pusfinālā Rīgas valsts pirmā ģimnāzija. Pēc spēles izskanēja komentāri, ka otrā vienmēr pirmā vismaz sportā. Bet es to palūkšu. Negriezt man klusāk, turies. Citādāk man vispār nedzirdēs. Bet, jā, Jānis vēl kādus vārdus saka. Tikmēr uz ekrāna mēs tagad redzam komandas sastāvus. Komandas sastāvus iepazīstināsim arī mēs nedaudz vēlāk. Un, Jā, Kristers Krīne un Gustavs Godiņš. Var iesildīties vīri, jā? Tā kā Torijos var palcot, jā, par skatītāju MVP. Laikam tikko mēs noskaidrojām, ka skatītāju balsojumu MVP ir divi otrās gimnāzijas pārstāvi. Gustavs Godiņš un Kristers Skrinda. Tikmēr mēs varam redzēt, ka jā, Rīgas Teikas vidusskolā un Rīgas valsts otrā gimnāzija aktīvi jau iesildās. Nu, šeit mums jau parādās Latvijas Igaunijas basketbolīgas basketbolisti. Nu, sievietēm bija TTT šeit pārstāvēta, šeit tiek pārstāvēta Latvijas universitāte un Rīgas zeļi. Tā kā Kristers Svinta pārstāv Rīgas zeļus, kurš īstenībā slīdzoši nesen pievienojies Francis Neilens, kurš ir draftētājs no Dalmācības vidusskolas. Rīgas Teikas vidusskolā pārstāv Latvijas universitāti. Tikko varējām redzēt, kā Gustavs Godiņš aizmet garām lejā pārmetot pilnībā to pārgrozam. Varbūt viņš ir pārāk atlaps. Atpumpējās kāds 20 reizes. Iespējams. Lielā finālā. Bet, ja es nekļūdos, tad drīzumā varbūt kļūdos, bet varbūt ne, drīzumā bija paredzēta kāda intervija, bet pagaidām, kamēr tā nav. Nu jā, mēs sagaidām, mums sagaidām noteikti aizraujuši fināls. Rīgas valsts otrās gimnāzija aizstāv savu titulu. Pagaidu, kad spēlē pret Rīgas branču liceju, šogad pret Rīgas Teikas vidusskolu. Vai būs back-to-back tāpat kā meitenē? Grūts priest. To mēs redzēsim. Vēl es neesmu gatavs izteikt savu prediction šim mačam. Bet tagad būs intervija ar tikko uzvarētājiem. Mūsu kolēģis Jānis ir leļā Rīgas 49. vidusskolas meitenēm un, nu, vārds Jāni. Mēs tiešraidē no tiešās ēteres no Daugavas sportam. Es esmu ar Rīgas 49. vidusskola zelta medaļniecēm. Varam bišķiņ haipu? Jā!
Es laikā līdz ar jums. Pastāstiet, kā spēle? Patika? Traki, reāli traki, bet tik forša emocijas meitenes, reāli maliči nocīnījās, viss super, vienkārši atmosfēra arī. Fani beigās atnāca. Atnāca, un daudz? Jo, normāli, skaļi bija beigās. Izcel, pastāsti, spēlē Latvijas izlasē, jā, sievieši. Kur ir jaudīgāk atmosfēra, šeit vai tur? Nu, es teiktu, ka pēdējā ceturtaļa, es teiktu, ka šeit bija. Ui, pat, Rīga super. Pat saspringtumu bija labs reāli. Jā, bija tiešām fantastiskas emocijas. Meitenes kā šajā galā, kā jums spēle? Traka, traka. Ļoti spraigi, ļoti spraigi. Tev patika? Jā. Jautājums trenerim, jā? Trenerkungs uzvalciņā skaisti, jā? Pastāstiet, kā jūs gatavojāt meitenes? Nu, meitenes jau pašas gatavs, attieksmes kārtībā, meitenes ikdienā spēlē, to jau var redzēt, augsts līmenis, meitenes parādīja raksturu, par to viņām paldies, ja nemaldos no mīnus 12 vai 13 atspēlējāmies un beigās laba spēle, laba galotne ar pozitīvu iznākumu un paldies meitenēm par cīņu un meistarību arī, ko viņas parādīja laukumā. Paldies, liels. Gribēju jautāt, kā svinēsiet? Mums ir pasūtīts pizzas. Jā, uz šajien. Protams. Treneris uzsauc, protams. Treneris pizzas uzsauc. Izrādās, neko sev. Jā, varbūt viņš pats nezināja, ne? Ne, viņš teica mums. Aplikācijā jāspiež Lulu pizzai, tā ka mums daudz nav laikā, lai mēs paspētu. Paspēt pasūtīt un paēst uz apbalvošanu. Labi, tad ļaušu jums aizs pīcu, saliekam rociņas. Kāds jums sauklis? 40 un tad kopā 9. 40? 9! Atpakaļ uz laivu. Nu ko, kas par interviju? Ļoti, ļoti forša intervija sanāk uz Jānim. Pīcis tomēr kā? Jo tev būtu jāmin... Cik garš šis pīcu, cik pīcu garš viņas pasūtīja? Nu, viņas kopā šodien bija mums cik. Viņa pēc 8 laikam, jā. Es teicu, ka 6. Es teicu, ka 6. 6 pīcu garšas? Nu, jā, viss sūt no Lulu, tur ir klāsts tā, nu... Tu tiešām domā, ka katra no tām metrēm ir tik izvēlīga. Tā kā, vai arī vienkārši sports skolotājiem bija tā... Ar ko tu darīji? Tu neģem? Ja sports skolotājs tev uzsauc, neļa visu kaut piedāvā. Zini, kā es darītu, skaties. Es tikko esmu vinējis VF skolu superlīgu. Rīgas skolu superlīgu ļoti atvainojos. Rīgas skolu superlīgu esmu tikko vinējis. Es vienkārši gribētu ēst. Dabūt vienalga, ja? Salami, peperoni, piciņi man aiziet. Kuram tas neaiziet? Reāli, bet spēle sāksies, iepazīstās ar sastāviem. Redzam, paskatieties LBL tiesneši tiesās šo spēlu Latvijas basketbola līgā. Rīgas valsts otro gimnāzijā, komandas sastāvā. Numur 1 Dāvis Kustavs Klēvits, numur 2 Emils Rigos Stupāns, numur 3 Patriks Plūmiņš, numur 4 Rūdolvs Astrīds Donskis, numur 5 Valters Ševers, numur 6 Arnes Steiters, numur 7 Valdis Rīkārds Varons, numur 8 Ulis Werners Morons, numur 9, Aleks Simpsons, kurš ir draftētais, Simpsons, kurš ir draftētais spēlētājs, numur 10, Gustavs Godiņš, numur 1, Rihards Morniņš, numur 12, Kristers Krīta. Galvenais treneris, Kāls Grauds. Turpretī Rīgas Teiksmes skolas sastāvā numur 1, Vido Glāzers, numur 2, Dāvis Vēģers, numur 3, Mārtiņš Veidemans, numur 4, Nils Briška, numur 6, Emils Usiņš, numur 7, Markus Peipers, numur 10, Arnas Meļķisas Uzols, numur 16, Francis Neilands, draftētais no Dalmācības, numur 18, Mišāns Āboltiņš, numur 19, Andrijāns Apiņš, galvenais treneris. Nu jau gribētu mums teikt, superlīgas leģenda, Kaspars Strapnāks. Tik tiešām superlīgas leģenda, kā arī galā teiks leģenda. Tieši tā. Mūsu spēle apkalpus tiesnešu brigāde, galvenais tiesnes Raimons Frepels, tiesnešu Romāns Popovs un Toms Aizbīns. Toms nomainīs krēkus. Toms nomainīs krēkus, Romāns nomainīs otru Tomu. Tā kā izmaiņas ir bišķi piedzīvot. Bet tu spēli, tu visu līdz jau sāksies, sākums sastāv. Kas te notiek? Kas te notiek? Teika viss pretējais gals no kameras, ko mēs tikko runāt. Kā ekrānā viss ir pateikti. Bet sākums sastāv Kristers Skrinda. Kristers Skrinda, Rihards Fortiņš, Gustavs Godiņš, Werners Forons,
Aleks Simpsons, Rīgas valsts uzveģinācija. Pretī stājās Rīgas teiksmu skola ar Franci Neilandu, Vidols Glāzer, Mārtiņu Veidemani, Krišāna Ābultis un Ilgi Krišu. Franci Neilands ar LLP pieredze aizsardzībā ļoti veiksmīgi nospēlēja, tikmēr Ulgas Vorons dabo atlaikošo bombu. Kaut kāds hausiņš mums pirmajā minūtē. Ko es tad gribēju pamanīt, tikmēr autā, kā to sēdies gaidīt autā izkāpt Aleks Simpsons. Ko es gribēju pateikt? Milzīgs augums. Pārspēks Rīgas valsts uzreģinācijā. Milzīgs. Ne tikai viena spēlētāja Kristaps Svinis izskatā, bet es teicu, ka apmēram visas komandas. Vai tas ļoti daudz, ko prausies Rīgas teiksmes skolē, vai varbūt daudz pat nav tik liels? Es domāju, šādā vecumā tas vairs neko bija nemanīs, bet tikmēr Aleks Simpsons izcilvē darbojas aizsardzībā. Tikmēr jau, jā. Pārtvērtā bumba. Rīgas valsts uzreģinās ir pāri. Garākais spēlēs augumās veido spēles, Kristaps Svinis rodās. Un tā ir uzbrukuma piezīme, Kristaps Svinis. Piezīme. Varbūt, kā tev liekas, šiem spēlēm ir kāda mandrāža tāda vai spēlēt? Vai mandrāža? Nē, vispār, visiem spēlētājiem, jo iedomājies, ja tu esi skolēns un visi tavu skolu bez maz vai ir atnākusi tevi atbalstīt, vai tev gribas parādīt savu labāko un tu baidies, ka varbūt varētu neparādīt savu labāko. Bet tikmēr piezīme Aleksam Simpsonam metienā. Es domāju, ka noteikti ir zālē grūti atrast tukšas vietas. Var kaut kur aiģināt, bet ir diezgan atmosfēra ir uzlietēta pamatīgi. Tā kā mandrāži noteikti ir. Un šeit nav neviens tik pieredzējis spēlētājs kā Evelīna Otons. Bet te neķis pieredzējuši spēlētāji. Labā līmenī spēlējuši spēlētāji. Tikmēr rezultāts tam projā no atkāds pagājies minūtes. Un rezultāts ir 0-0. Vito Glazers tikko aiziet garām daudzniek. Kristaps Svinis garām. Francis Neilands izspēlē. Aleksam Simpsonam, Aleks Simpsons, 2 punkti no groza apakšas un pirmie punkti šī gada finālā ir gūti. Uzbrukumā nu jau Rīgas teiks vidusskola. To glāzēs vēl viens salmtiens. Vēl precīs un bumba. Bumba paliek. Atvainojas bumba pāriet Rīgas valsts otrās ģimnāzijas īpašumā. Mārtiņš Vēdmans saņem pirmo personīgo piezīmi. Piezīme problēmas teika varēs pamatīgi, auguma pārsvars otrajā ģimnāzijā ir, tādēļ ar piezīmēm jau uzmanīgiem, bet mēs varam redzēt, Kristaps Svinis katrā uzbrukumā tiek virzīts ar bumbu, ja spēlēk uz to modiem no 3. Šitie jau pats saprat, ka varbūt nebūs viss sekmīgākais tālmetiens. Tikmēr Franci Neilands otrā galā līdz galam piezīme. Piezīme Aleks. Nav otrā gadījumā jau Aleksim? Jau, otrā. Otrā personīgā piezīme. Nu, jā, piezīme problēmas spēlēs. Tikmēr Franci Neilands stājās sūnstien līnijas un rezultāts arī atklāts ir Rīgas teiksmes vidusskola. Franci meta futbolu sūnstien un tas arī ir precīzi. Nu, spēle ir iesākusies tā maz rezultīvas salīdzinoši, bet es domāju, ka tā ir tā mandrāža, ka Aleks Simpsons nekautējās. Aleks Simpsons 3 punkti, jau pirmo metienu viņš trāpīja grozā, taču bija izkāps autā tagad otrajā iespējā. Viss ir kārtībā, 3 punkti Aleks Simpsonam. Kaut kālā mērķis, tā punkti, ka es uzsāju godīju. Franci Neilands pārkārt noteikums. Tā viņam ir pirmā personīgā piezīme. Varbūt es tev pajautāšu tādu diskutāru jautājumu. Vai atbalsts skolas draftē spēlētājs? Jā, absolūti. Es uzskatu, ka vajadzētu būt vairāk iespējām. Vairāk nekā vienam draftē? Jā, stabili. Jo tas ļoti palīdz mazākām skolām, kas varbūt nav tik atpazīstamas publiski. Tikmēr Fortiņš kļūdās mums pie Rīgas teiksmes. Bet atspēkot. Tevi draftēt var tikai pēc otrās kārtas sākuma. Arī, kas nav pareizi. Tas arī, kas nav pareizi. Tas ir mans personīgi viedoklis, jo es esmu gājis cauri tam, kad ir manai skolē bijusi vajadzība draftēt, un kad tas nav bijis iespējams. Ok, tikmēr Francis ar bumbu apstājās, būs
tās mēs nav precīzi. Bumba pie... Bumba pie... Gaspars cīņu. Gaspars cīņu. Bumba paliek Rīgas teiks vidusskolā. Tikmēr Rīgas teiks... Krišāns Elotiši ievadīs bumbu. Krišāns ir arī ļoti daudz notiesājis šogad. Ļoti daudz. Šimēr Francis Matalmpien, tas ir precīzi. Rezultāts ir 5-5 nospēlētas nepilns 3 minūtes. Gustavs Godiņš un Bumbu pret Mārtiņu Vēnlēm atspēlēja Simpsonam. Atpakaļ Godiņš, skrinda prasta posā, piezīme. Piezīme cīņā par Bumbu. Jā. Nē, par Bumbu, par vietu. Par vietu. Cīņā par vietu. Ņemot vērā, ka Krišāns pats ir tiesnesis, es domāju, ka viņš baigi nediskutēs tiesnešiem, jo diezgan acī padām piezīme. Arī tiktakers zināt. Random Latvijot gaitā bija. Solīja, ka ja nebūs pilns tribīns, tad dzēsīs es ārā. Bet nu, tribīns ir pilns un pats atbilda precīzi tālu tiek. 3 punkti! Nu, teikat pagaidām iztās mazliet tāda drošāka. Pagaidām mēģina balstīt Rīgas valsts otrās gimnastīku pārāk ļoti uz Kristēru skrīnu, kuram vēl, man liekas, pat viens metiens nav izdarījis. Katrā uzbrukumā iesaistās katrā ziņā. Viņi arī ļoti pamatīgi sasas, tikmēr Gustavs Godiņš Sorgenā nav precīzi pats izcīnt savu bumbu. Cīna atlaižot šo bumbu, jā, tieši tā. Un pilnīgi brīži tālmetiem līnijas ir palicis Gustavs Godiņš, un viņš ir sekmīgs! Numurs 10 Gustavs Godiņš! Tikmēr Nils Brīži gandrīz kļūdās pie laukuma centra, bet tomēr saglabā bumbu. Frans Nelans no tālmetiem distances nav precīzi. Mēģināja atbildēt. Mēģināja atbildēt. Hīčakiņš varbūt tikko iemet trojku, varbūt tāds agresīvo Hīčakiņš. Tikmēr mazliet pagad tādam tikādam. Protams. Numur 9, Simpsons, sauri, sarežīts, metiens, precīzs. Ja viņš šādi turpinās, man tūlīt beigsies viņu vietā, beigsies vieta, kur viņa punkts rakstīt. Tikmēr Rīgas teiks, viņš ko pieļauj kļūdu. Un... Rīgas valsts otrā ģimnāzija dod savā uzbrukumā Fortiņš ar bumbu. Piespēlē Kristaram, Kristars ir garām. Labi aizsardzībā savā Francis, Kristars ar muguru spēlēs, atspēlē. Numur 8 nav precīzi no Rīgas valsts otrās gimnāzijas, tas mums ir Ulvis Werners Morons. Komandā otrajā gimnāzijā ir divi Moroni. Nenočekoja, nepārbaudīja brāļi, viņi. Grūti, jā, man šeit, kad ir, bet to es nezinu precīzi, es negribu arī samaloties. Yes. Mārtiņš Vērmas, mat 3 nav precīzi, bumba pie Rīgas teiks vidusskolas. Ļoti, ļoti laba atmosfēra, bet Kaspars Strapsāns pieprasa minūtes pārtraukumu. Un mēs dosimies nelielā pauzītē. Turpēc pats Austīgs. Karsēmētnes mums tagad arī priecē ar savu izpildījumu, tā kā... Tavā laikā bija karsēmētnes? Nē, nebija gan. Raudz, viss ir raudzis,
kvalitātē. Protams, tikmēr Rīgas teiks vidusskola kļūdās auta izspēlē. Redzējām pamatīgas patiesas emocijas Gustava Godiņa izpildījumā. Nu, Godiņš vispār ļoti, ļoti emocionāls basketbolists. Emocionāls vai enerģisks? Emocionāls. Ok. Gan Nu, droši vien, jo, ka pareizais vārds ir enerģisks. Tikā Kristers ar bumbu. Priekš garā spēlētā ļoti labs dribuls. Metīs auta nemat, iet garām. Bet kas par aizsardzību pret līderi? Otrās ģimnāzijas līderi, teiks, vidusskola ir izcili izdomājis, ko pret viņu viņīgi vēlas darīt. Kas par uzbrukumu, kas par sādarbību ir Rīgas teikas vidusskolai. Ļoti skaistu basketbolu mēs šodien varam baudīt Daugavas sporta namā. Jā, Gido Glāzers precīzi no groza apakšas. Tikmēr pretī Fortiņš trīs stūrī, piespēle Fortiņam, Fortiņš. Precīzi. Teika uzbrūk, Višāns gan izkļūdās, tas mazliet kūp miksēs, padojos out līnijas, bet nav kļūda, bet kļūdās beigās tāpat, Gustavs Godiņš pārķer savu bumbu. Sadarbība 4, paskatīsimies, Simpsona bumba, tas laikam ir ISO, Simpsona spēlē 1, bet pazādā man kļūdās. Pirmā spēlētāja mainas nebūs, tā kā pirmajā finālā spēlē, šeit laikam spēlētāja nedaudz mainās, uz laukumu dodās Ernests. Ozols un Dāvs Bēģers. Kā man redzēt, teikai tiešām tie augums centri, bet nav tie dražīgākie, kas varbūt viņiem spēles gaitā spēlēs par slikti. Pagaidām, tā nevar teikt. Pagaidām viss ir labākajā kārtībā. Gan arī spēļo ļoti muļķīgi tādi. Muļķīgi kļūdi, bet bomba pie Krišāņa. Ui, kas par kās par mājkustīgu, mājkustīgu, pat pārteicos no šī te griblais muguras, bet tikmēr divi punkti ar sodo. Rikards Fortiņš, spēles notikumi ir tik ātri, ka ir ļoti grūti iztikot līdz īstenībā, teikšu godīgi, bet Nils Brišku saņem savu pirmo personīgo piezīmi. Rīgas valsts otrā ģimnāzijā ļoti daudz Mārtiņa Fomina audzēk. DSN basketbola treneri. Labs novērojums, taisnība, jā. Nu, šeit mēs varam redzēt to kvalitāti, kādu producē Daugavas sportnām komandu. Groza arī tāda pie... Pierastāk, jā. Tā kā tāda mājas priekšrocība, varbūt, pat teiksim. Savā ziņā noteikti. Un kāds pār piespēle Francim, Neilandām. Uz Dāvi un Dāvim divi precīzi. Divi punkti, precīzi no groza apakšas. Nu, es līdz šim brīdiem nebija redzējis, ka Gustavs Godiņš tik daudz vadītu saspēli, jebkad. Aha, es nekad tas ir uzbraucies Gustavam? Tas nav uzbraucies, tas ir tieši, viņš ir iemācies jaunu pozīciju laukumā. Tikmēr Varons nav precīzi skrinda, pārdus visus, un nav precīzi. Un ar trešo mēģinājumu tomēr, varbūt tikai atlaikušo bumbu kādu gribēja. Statistika uzlabot, bet pirmie punkti arī Kristaram. Tikmēr teiks vidusskola kļūdās un Rīgas Alsoros ģimnāzijas skrien uz priekšu, tikmēr Kristaps Strindu. Iesprūst nedaudz. Tā teikt, pavilka nost krēslu. Jā, tikmēr spēlētāji maina Rīgas teiks vidusskolā ar numuru 19. Laukumā dodas Adrians Apiņš. Tribīnes ir pilnas, emocijas. Nu jau var teikt, ka pilnas. Var teikt, ka pilnas. Bungas, taures, viss notiek. Divpunkts no groza apakšas. Tikai Adrianam Apiņam. Gandrīz izdevās izglābt šo te bumbu valsts otrā ģimnāzijā, bet teiks vidusskola dodās uzbrukumā, un tā ir piezīme Gustavam Godiņam. Pirmā personīgā piezīme Gustavam. Bet abas komandas tagad, nu jau tagad, var teikt, ir sasnieguši piezīmi normu. Un uz laukuma dodas. Dāvis Kilēvits, pirmā spēlētāja maiņa arī Rīgas valsts otrajā ģimnāzijā. Nu, vismaz komandas mazliet rotēra sastāv, būs iespēja atpūsties spēlētājiem. Un skatāmies, kur Rīgas teiks, vidusskola izdomās uzbrukumā. Nils Brīžs kapsējās pustālo metienu, nav precīzi Kristers Rinda, nesavāds bumbu, bet kopumā paliek bumba. Nevis paliek, bet bumbu iegūst Rīgas valsts otrajā ģimnāzijā.
Un Simpsons tikko nogājis malā, nomaina portiņu un atgriežas laukumā. Nu, pagaidām ļoti aizrojoša spēle. Notikumiem pilna. Rezultāts ir 86 Rīgas Tausotā ģimnāzija vadībā. Simpsons ar bumbu iet garām. Un tiek bloķēts Frants Nēlens aizsardzībā. Pirmā. Un piezīme mums sako... Rīgas Tausotā ģimnāzijā, tikai kuram? Bet numuram. Numuram... 7. Man liekas, ka 12. Jā. Tu... Un tā viņam ir otrā. Vai Nils Grišķis sodas pie līnijas? Vai Scream šajā situācijā tiks nomainīts? Aleks Simpsons arī uz laukumu ar divām piezīmēm. Es domāju, ka vēl ne, būs trešā, tad gan ir... Kā, tad gan Kārlim Graudam būs par ko padomāt. Tikmēr Nils Grišķis otrajā piegainā ir precīzi. Tomēr viena puse ir viena skola, otra puse ir otra skola. Tāds... Nu, tas ir tāds viens pret otru, tā kā būtu smaga it kā tāds... Tāda atvesvērta viens otru ienīst. Teikšu godīgi, gan jau, ka tā nav. Pirmāk, viss ir svīns sarežīt metienu, met un aizpa garām. Bet izstila atmosfēra Nils Grišķis līdz galām. Tā jau prasījās pēc slam dunk. Rodion Kuruc manierē. Nu, ne jau viss ir tāda atlieta kā tu, Edvard, ja? Tas gan, es katru reizi dunkoju. Tik vēl. Tie, kas nezinu mani, tas viņiem būs bildi, ka es dunkoju galvā, tas labi ir. Ko Rīgas Valstorā divrāzīt dod savā uzrakumā Gustavs Godiņš spēlē tikenrolu kādu skrindu. Piezīme. Piezīme. Francim Neilandam izskatās. Francim Neilandam, un tā viņam otrā. Zini, ir tā senā basketbola patiesība, ja tev piezīmes vairāk kā ceturtdaļas, tad tu teici nomainīts, bet droši vien neskola Superlīgā. Tas kā. Tikmēr Frants Nēlens var tiek nomainīts. Un Mārtiņš Veidmans notas laukumā, jā. Atgādina lūdzu man galveno treneru Kārlis Grauds, ir otrās ģimnāzijas treneris. Viņš ir basketbola treneris? Viņš ir basketbola treneris. Cik es zinu, trešā beļā es, ja es pop skolu Rīdzen, kaut kādas tur ir... Ā, tad tomēr ir, jā, es ir, jā. Nebija dzirdējis. Jā. Tikmēr, Kristaps... Viņa lēmums paturēt spēlētājs laukumā tomēr. Jā, bet tagad Kristaps no sodiņu un Fortiņšiņu tulīt nomainīs, ja Kristaps būs precīzi savā otrajā raidījumā. Tā kā, nu, savās ģērbam... Varbūt arī... Franci nomaina, varbūt tas tāds match-ups. Varbūt arī, bet Kristaps nav precīzi, bet dāvs, ka vajadz saņem bumbu. Godiņš dodās garām, Godiņš. Gospo Corgo un Gustavs Godiņš, divi punkti ar spēku. Izlīdzi cauri, iemeta izsila. Tomēr piezīme. Aleksam Simpsonam. Un tā viņam trešā. Trešā personīgā piezīme, Aleksam. Tikmēr mums pa labi Roberts Blums. Roberts Blums, interesants fakts par Rīgas skolu Superlīgu. Metienos no centra ir tikai divi cilvēki. Visā skolas Superlīgas vēsturē, varbūt, ja mēs kļūtamies palabojot, divi cilvēki ir iemetuši no centra. Tas ir viens, Roberts Blums no VF Rīga šobrīd, un otrs spēlētāji, cilvēki. Uzmaniet, kā sauc Edgar, pasiek, kā sauc otrs cilvēks. Neticēsiet, kamēr Nils aizved savu sodutē garām. Otrs cilvēks arī sauc Roberts Blums, bet kurš ir nedaudz vecāks, viņš pārstāvēja, ja nemaldos 28. vidusskolu. Un tad viņš to izdarīja. Un ko viņš tagad pārstāv? Tagad viņš pārstāv. Entuziast basketbola līgas. Vairākas komandas. Vairākas? Vairākas. Viņš arī Bits kompānija pārstāv, bet tikpār mēs pievēršamies spēlē, varot, jo Nils viņš ir aizpēc. Viņš pārstāv koku roku. Arī, arī. Starp citu, kur Edgars Vaneks ikdienās klīpē savas basketbola prasmes. Nu, laikam, tu pats arī var jau tagad tā teikt, bet Nils tikmēr aizpēc apsuntiens garām, bet bumba paliek Rīgas teiks vidusskolas rīcībā. Šķiet kādu brīdinājumu saņēmis, varbūt treners ir, ka tiesnesis bija devies... Es domāju, ka noteikti arī kaut ko paskairoja, bet jāspēlē tikai 14 sekundes. Laukumā devies arī ir Emils Ūsiņš. Rīgas teiksturis golā un Valdis Rikards Klorons. Rīgas tos uraģinājās, bet tomēr izcila aizsardzība. Izcila aizsardzība. Un tomēr dabā atpakaļ un... Nav precīzi. Tu? Tu? Ļoti tu. Bet pirmā sardaļa ir beigusies ar rezultātu. 20 pret 19. Uzvar. Rīgas valsts otrā ģimnāzija. Bet nu, tiekamies pēc nelielas pauzīgas.
Tomēr, kas pat iesa šeit pārtraukumā pilnīgi gribējās iet un pievienoties? Es vien prīk karsāvēju. Tejot nedaudz kādu uzlaist. Kādu daudz izcēlis, ka tūlīt jau spēle atsākas otrā ceturtdaļa. Uz laukumu Rīgas teiks vidusskolē Francis. Francis Neilands, Nils Briška, Vido Glāzes. Nils Baumeisters. Arī superlīgas leģenda. Tiešā cēlā ir Vārdīgs Veidermans un pretī stājās Rīgas Valsturā ģimnāzija ar Dāviķi Lēvicu. Tomēr Vido. Šķiet nebija kaut ko apmierināts. Kaut ko ļoti apmierināts. Rīgas Valsturā ģimnāzija Dāviķi Lēvicu, Gustavs Godiņš. Rikards Fortiņš. Tikmēr ar spēku valsts otrā ģimnāzija tiek pie diviem punktiem. Un rezultāts. Bet kaut kas tajā spēlē. Aha, ļoti īstenībā. Es tikko sapratu, kas notika. Ļoti amizanta situācija. Džek izdomāja otro puslaiku, otro ceturtdaļu iesākt ar sastā izmēru būmu, nevis ar septītā izmēru būmu. Jā. Bet tas video netraucēja šiem ir tālpiem. Bet šiem ir tālpiem. Pretējā galā arī tika ievest punkti, tāpēc, nu, domājiet paši. Bet tikmēr, jā, rezultāts neizšķirts un Rīgas teiks vidusskola uzbrukumā. Nils Brīškar būmu, iet garām, ļoti labs pagrieziens, divi punkti. Divi punkti. Arī divi punkti ir precīzi. Tikmēr Gustavs Godiņš uzbrukumā mēģina atbildēt to pašu. Un tomēr caur rādā tas acī izlien cauri Gustavs Godiņš. Paldies Kārlim Podānam par spēles protokolu pirmās ceturtdaļas. Tikmēr piezīme. Kristers Strinda saņem savu trešo personīgo piezīmi. Tas nozīmē otrā ģimnāzija trīs piezīmes Aleksim Simsonam un Kristram Strindam. Bet Strinda paliks laukumu. Taisnība. Tikmēr Tete ir Krišāns Āboliņš dodas starp citus sodu līnijas. Random Latvian guy, kā mēs esam to noskaidrojuši. Nu, precīzi random Latvijana gāja, tad, kad mēs bijām teikā, kad vēl nebija tik svarīga spēles un sēdēja pie galda, viņš tā arī tika pieteikts. Labākie komentētāji. Un sveicienu saņēmām arī no geto futbola līdera Antona. Sveicienu atpakaļ un tikmēr Fišāns precīzi apgos soda metienos un Gustavs Godiņš ir iestrējies uz rukumā. Skatīsimies, ko izdomās Rīgas Valsturā ģimnāzija savā uzrukumā. Spēlēs iekšā postā Kristaram. Sarežģīts vienīgs nav precīzs, bet bumba paliek. Bumba paliek Rīgas valsts otrā gimnāzijas trīcībā. Varbūt mēs varam paskatīties pēc pirmās sadaļas statistiku nedaudz. Kur, ko te mēs varam izcelt un ko mēs nevaram izcelt? Godīgi sakot, nevar izcelt tik daudz kā meiteņu lielajā finālā, kad tur bija jau... Bet labi, mēs tagad skatāmies pirmās sadaļas statistiku arī. Tas ir fakts. 7 punkti Aleksim Simpsonam nepilnās 8 minūtēs. Viņš arī visrezultatīvākais šobrīd spēlē Rīgas teiks vidusskolas sastāvā pa 5 punktiem Francim Neilandam un Krišānim Āboliņam. Ko mēs varam pateikt? Āboliņam atvainojot. Mikus Rikards Fortiņš, tikai mat no distances nav precīzi piezīme Mārtiņam Veitermanim. Tā viņam otrā, bet ko mēs varam pateikt? Spēle ar bagātīgi ar kļūdām. Pirmajā ceturtdaļā Rīgas Valsturā ģimnāzija pieļāvusi jau 9 kļūdas. Taisnība. Un turpretī, nu, Rīgas teiks, ka skolē nav mazāk. 6 kļūdas, tas arī ir diezgan augsts rādītājs. Tikmēr. Pagalām nesekmīgs tālmetiens Uldim Werneram Moronam. Un Rīgas teiks, ka skolē ir pretējā galā. Bet arī kļūdās. Tos Godiņš ļoti labi nospēlē aizsardzībā tāds latviešu Collins Sextons. Labs salīdzinājums. Ļoti labs salīdzinājums. Tikmēr tālmetiens izpildījām nav precīzs. Bumba Rīgas teiks vidusskolē. Mārtiņš Vērmans savāds bumbu atdev Nilam un prasa uzreiz atpakaļ. Vai spēlēs viens? Skatīsimies. Daugavs sportnamā ir tik maz vietas, kur apsēsties, ka viss stāv kājās, kas nevar, kas ienāk tagad. Tikmēr Franci arī ļoti neprecīzs tālmetiens. Bumba, bumba parketā. Tomēr mazliet tāda nokaitēta atmosfēra. Agresīva, ne? Tā ļoti agresīva, bet Krišāns tomēr cīnās līdz galam, bet bumba
Bumba nonāk Rīgas Valsts ģimnāzijas rīcībā. Nu jā, ļoti saspīlēta atgaisotne, teiksim, pilnīgi godīgi, ļoti saspīlēta atgaisotne. Un jā, nu būs ļoti interesanti viss atlikušā spēle, tikmēr Valdis Rikards Vornovs dodās sauri, Franci Melēna piezīme. Tā viņam, ja es nemaldos tieši tā, tā viņam ir trešā personīgā piezīme. Līderi abās komandās, vismaz uz papīra. Ātri vien, es sakrājuši. Jā, piezīme problēmas ir abām komandām ievērojams un, protams, mazliet lielāka problēma tā ir Rīgas Valsts otrajai ģimnāzijai, ka arī Simpsona un Skrīna abiem pa triņām, tomēr Skrīna tāls metiens precīzi. Kas par emocijām pēc iemes tālmetiena, beidzot Kristaps strāpa. Nu, ja Kristaram aizies metiens, aizies spēle, teiks vidusskolē. Tās būs ļoti slikts ziņas, teiks vidusskolē, bet tikmēr Grišanas ābolti. Un kas tur notiek? Pa galvu. Kristēs Skrīnda glābjot bumbu no visu spēka pa galvu. Šķiet ir iemets. Mēdoriem trāpa galvu, bet palikuši tikai 4 sekundes, lai tiktu pāri. Bet mēs varam varbūt arī parunāt par to, ka komandas nav nemaz tik nepieredzējuši, kā izskatās. Tikmēr izcilāt izspēles godīgi šeit cauri. Uzbrukuma piezīme! Romāns Popovs atrod uzbrukuma piezīmi Gustavam Godiņam, bumba pārēja Teikas vidusskolā. Gros te skaitīts Gustavam Godiņam otrā piezīme, ļoti nāpmērnāts Gustavs. Kā tiesnesis dot uzbrukuma piezīmi šeit? Es teikšu godīgi, no manas skatu punktu neizskatījās. Nu skatāmies atkārtojumā. Bet Romāns stāvēja viņam. Romāns bija vistuvāk, mēs nevaram neko nekādu nepiekrist. Nav precīzi bumba pie Ulda Berner Borona. Un nu jau pie Gustava Godiņa. Jā, kā mēs minējām, spēlē ir divi Latvijas-Igaunijas līgas spēlētāji, bet ir vairāk LPL 2 spēlētāji, kā piemēram Mārtiņš Veimanams un Nils Grīškalpa pārstāv Ķekavas vienību. Gustavs Godiņš, Aleks Simpsons pārstāv DSN Turību, tikmēr kļūdās un Veidmanis atrajā uzbrukumā precīz. Un atgriežoties pie manis, arī Krišāns Avoltiņš pārstāv LU BS Rīga komanda, kas ir LU otrā komanda, tā kā mums ir arī profesionāli spēlētāji. Saskatām uz laukumu, ka Kristaps Skrinda nemet, pamāda nemet, tagad met nav precīzs. Ļoti bravūrīgi ar bumbu, pret bumbu izturās Teika. Tā ka viņi gribētu kļūdīties ar vienu vairāk un vairāk, bet nu... Spēlējās ar šo te Mr. Turnoveru. Jā, tikmēr Nils Grīška topā ar bumbu, met trīs un ir precīzs. Trīs punktē. Nils Briška. Gandrīz pārķer bumbu. Bumba paliks Rīgas Valsts otrajai ģimnāzijai. Bet nu, tagad minūtes pārtraukums Rīgas Valsts otrajai ģimnāzijai, un mēs atgriežamies pēc nelielas pauzīnas. Aleks Simpsons atgriezies laukumā. Riskē treneris nedaudz, bet pamatoti ir minus 6. Tā kā vajag mazliet pie vispār nātlēs to pārsvaru. Tik tā, lai tas būtu jau ļoti saržīt atspēlējums.
Nils Biška uzbrukumā ar bumbu, iet garām par Kristaru Sprindu, atspēlē Ernestam. Ernests iet garām ar spēku, nav precīzi no groza apakšas, bet bumba pie Simpsona un piezīme numuru 19 Andrijānam Apiņam. Tā viņam pirmā personīgā piezīme. Tikmēr Raimonds Repels kaut ko ļoti skaidri izskaidro Kasparam Strapcānam, bet beigās kā draugi. Paspied viens otram roku un Kaspars sāk sapnāt. Treneri Kaspari varētu savādāk. Man liekas, ka tas nav iespējams. Viens no jaukākajiem treneriem kāds... Tikmēr Kaspar aizsardzība. Rīgas teiks, ko vienkārši dominē aizsardzību un Kristaps Rīna pievēl kļūt. Tikai Krišāns ir pamatīgi sasities. Pamatīgi sasities, cerams, ka viņam būs viskārtībā. Tā kā random Latvijan gaida raudzēt no rūta. Vai nedraudzēt? Es nezinu. Nav man TikToks. Tautības. Nav man TikToks. Es nezinu. Nu, man ir, bet es neesmu. Bet jā, nu... Un paliek, teiks, vidusskolas rīcībā ar 5 minūtēm līdz beigām. Otrās sadaļas beigām. Palabos nedaudz. Pieskaroties, varbūt nedaudz vakardienas rezultātiem, jo vakar tika noskaidrot finālisti. Vakar Rīgas valsts otrā ģimnāzija pārspēja tādā salīdzinoši sīvā ciņā Rīgas valsts pirmo ģimnāzija. Rezultāts 74-61. Tā kā noteikti sagurums ir jūtams. Divpunktārs sodu Nils Brīška. Nils Brīška, tikmēr Ulds Veners Onons saņem savu pirmo personīgo piezīmi. Kamēr Rīgas valsts otrajā ģimnāzijai vakar varbūt bija tāda saspringtāka spēle. Rīgas teiks vidusskolu pārbrauc pāri Rīgas centra komentārai vidusskolē rezultāti 108-74. Tikmēr Nils Brīška pretīs no stundītēm līnijas. Vai tu domā, ka vakardienas tā saspringta, tu salīdzināši saspringtāka spēle Rīgas valsts otrajā ģimnāzijai ir tāds bišķi nogruma faktors ielēdzēt? Es dreiktu, ka nē. Tikmēr Portiņš esam pilnīgi brīvs no groza apakšgarā. Tomēr šis tas vecums, ka tu vēl nejūti. Nav tavs vecums, ja? Nils Briška ir precīzs. Takeover time. Takeover time Nilam Briškam. Takeover time. Un rezultācija ir plus 12 Rīgas teiks vidusskolē. Mēs šajā spēlē neizdzējām savas prognozes, kas uzvarēs. Tikmēr Aleks Simpsons izpildīja piezīmi. Es izdomāju, bet savu speciāli neteicu. Speciāli neteicu, jā. Tā kā man taisnība būs jebkurā gadījumā beigās. Tu tagad jau būtu teiku, vai ne? Nē, es neteikšu. Es saku vienkārši tas, kas uzvarēs, to es teicu. Tu te tavēji. Tikmēr... Mr. Hīček, jeb Nils Briška tiek nomainīts. Mārtiņš Vēdmans dodas atpakaļ laukumā. Sodmetēm līnijas Aleks Simpsons. Rīgas valsotēļ ģimnāzijai ļoti vajag būt punkts. Tas arī tagad tiek izdarīts. Bet, nu, es teiktu, mazais uzdevums būtu pārsvaru samazināt vismaz zem 10 punktiem puslaikā. Citādāk ir jau grūts ceļš. Ejam uz otrajā puslaikā, kamēr otrs sodmets arī ir precīzi. Tagad ir tie vēlamie 10 punkti. Krišāns Autiņš viņus atkal kļūdās. Teikai ļoti patīk ierodīties. Ļoti. Spēlēties ar likteni. Tikmēr tālmetiens nav precīzs un bumpiek. Ar autoritāti. Mr. Skrīn savāca atlaikošo bumbu. Piespēlēja Portiņam, Portiņš iet garām, Portiņam 2 viegli punkti. Mārniņš Vēdmans ar bumbu. Un piespēlēja tieši Portiņam. Ātrajā uzbrukumā skrien Rīgas valsts otrā ģimnāzija. Piespēlēja Simpsonam, Simpsons atpakaļ. Atkal Portiņš pie bumbas, Portiņš iet garām. Piezīme, groza apakšā 200 metrienas sekos. Un piezīme numuru 18. Krišāns Āboltiņš saņem savu otro personīgo piezīmi. Somatēja līnijas ir Rikārds Portiņš. Portiņš, es atceros jau no pagājušā gada, viņš arī bija tas diezgan... Jā. Tāds nozīmīgs spēlētājs, ko lai gan pirmais sodmets viņam no... Precīzi, kaut un pagājušajā gadā o Rīgas valsts otro ģimnāziju vilka tādi divi state līderi. Tas ir mūsu Rīgas zeļa spēlētēm ar mamā izskatā. Un, kur spēlē viņu otrs līderis tagad? Tur, es nezināšu, kur ir Baumaņas aizbraucis. Bet, jā, grūti spriest. Kā tik kaut kur nav citā, siltākās zemēs, manuprāt. Bet tikmēr, jā, Rīgas teiks, vidusskolē bumba, Āboltiņš iestrējies.
izskatījās nedaudz pēc piezīmes, bet tiesa šeit vēl pusē. Atmet Glāzeram, Glāzers ar nav precīzi un stīni, visi viņi savu kārtēju lišo bumbu. Iespēja pietuvoties nedaudz Rīgas teiks vidusskolai Valsts Vedra ģimnāzijai. Simpsons stūrī met, met pāri rokām, nav precīzi bumbu pie abautiņa. Un atspēlē Mārķiņam Veidemanim, kurš vadīs savu saspēli, savu komandu. Met 3, 3 ir neprecīzi, sprindīsīm, jo, nu, ko, desmito rīja pa atlaušo bumbu, es minēšu, teikšu tāds īstās ar bumbu. Jo tu slam dāk un 5 punktu starpību tikai jau valsts odras, no valsts odras ģimnāzijas līdz teikas vidusskolai. Divas minūtes, mazliet vairāk nekā divas minūtes ir palikuši 2. ceturtdaļā šajā te Rīgas skolu puišu finālā. Tomēr Godiņš iet pāri. Runājot starp citu par Gustavu Godiņu, pirmās ceturtdaļas pauzītē Kristofers Karlsons. Valmiera glās vijā, basketbolists. Tu var jau teikt pamats, es jau strīkais, jo pēdējā spēlēs viņš švaikīt. Pirmajā piesaļā, cikvēr Gustavs Godiņš, divu punktu ar sodu, atgriezīsies pie tavu stāstu. Stāsts nāvā pēc Gustavu Godiņu, izcilā momenta. Gustavs Godiņš, divu punkti, piezīme. Nepamanīju, kuram iedeva piezīme. Apskatīsimies piezīme visticamāk Mārtiņam Beidemanim, kur ir trešā piezīme, tā arī ir. Bet mēs varam atgriezties tagad pie tavu stāstu. Jā, pabeidzot. Mēs minējām, ka viņš ir tā kā Collins Sextons latviešu. Kristofers minēja, ka viņš ir tā kā Patriks Beverlīs. Ā, un tu mums tāds pauzīte izvērsās diskusija, ka es gribētu teikt vairāk Sextonam nekā Beverlijam, jo Godiņš šodien ļoti pārliecinoši parāda savu uzbrukumu. Beverlīs tam ar zināms ar tādu izteikti tikai aizradzību, un viņi pat nereti īsti nesadz. Tā kā viņš ir uzbrukumā. Bet Godiņš ļoti sēdz, kā mēs redzam. Tā kā... Bet Godiņš izcils rāda aizradzību. Bet te izstās pēc piezīmes. Un Francis Nēlens tiek novirzīts sodmetēm līnijas. Godiņam šī ir trešā personīgā piezīme. Trīs spēlētāji ir trīs personīgiem piezīmēm. Un visi trīs ir komandas līderi. Jā, tas ir interesants faktors, kas noteikti spēlēs savu daļu spēles noslēgumā. Francis sodmetēm līnijas pirmais metiens nav precīzs. Kas ir interesanti meitenēm. Finālā spēlē 49 ar Imantu, Imantai līdz finālam bilants 4-0, 49 2-0, kas ir tā kā nu, ļoti vienmēl spēles aizskatījis. Tikmēr šeit Rīgas teiksim vidusskolē bilants 8-0 un otrajā ģimnāzijā 9-0. Spēles ir vairāk bijušas zēniem, tā kā nogurums ar Rutsāks būs nedaudz parādīties. Un kas par sadarbību Simpsons ar Skrindu, arī bijuši komandas biedri Daugavas Sportnam komandā. Tāds give and go. Jā, pareizes esmu izteicies, jā? Iedod un aizēš. Jā, Dušan Savaldiņš. Labs kūtos. Arī up and under tagad mums ir pilcer basketbola terminoloģija. Edvards Sturši ir iemācījies terminoloģiju basketbola apsveicā. Bet tikai Gustavs Godiņš dodas kārtējā uzbrukumā Rīgas. Tagad pick and roll sadarbība. Kristers Sprinda. Lai tik neizkāp autā, bet tiesas viņš ļoti uzspēja. Metiens vēl precīzi, bumbu pie Franča un Frants saglabā bumbu. Nu, ļoti sasmīga spēle. Tiemēr Frants dodas garām un kārtējā kļūst pie Franci. Un tur ir slam dunks Kristers. Nav, bet nedaudz Mārķis ar pietātu. Sabiedēja, bet divi punkti ir, kas ir galvenais rezultāts. Starpību samazināt, tiemēr Frants Nēlēns neatbilda trīs punktiem. Bet gan laikam... Te gan ir... Slam dunk, Kristers Skrindā. Un kā mēs varam redzēt, 3-1 tiek laukts. Kas mums notiek pa labi? Rīgas valsts otrās ģimnāzijas. Rezultāts galgalā ir nešķirts. Tieši tā. Bumba Mārķiņam Veidemanim. Iet garām. Piezīme. Noriponas. Tīpas. Piezīme Uldim. Mārķiņš Veidemanim dosies uz sodmetēm līnijas. Jā, piezīme Uldim Vernaram Boronam. Tā viņam otrā personīgā piezīme. Atkārtām tagad varam redzēt Kristera Skrindas slam dunk. Divas rokas priekš drošības. Tu mēs varu labi iztulkoju, ļoti labi iztulkoju, visu cieļu. Tikai ir Mārdīša sodumtēm līnijas. Pirmais sodumtēms ir precīzi izdodas vadībā Rīgas teiks vidusskolu. Nu, jā, ļoti saspīņa spēle un... Tikko likās, ka teikā ir iegūts uz pārlaistanšais pārsvars, bet, nu, tu jau vairāk tā nav, tikmēr... Tā tā mājiņa. Rīgas teiks vidusskolas sastāvā Mārtiņš Veidmenis dosies atvilkt tālpu un Dāvs Veģers.
dodās laukumā tieši tā, un tagad Kristaps ne, Kristaps viņu nevadīs, saspēles atdod Simsonam, un Rīgas valsts otrā ģimnāzija dod savā vienā no pēdējiem otrajā sadaļā saviem uzbrukumiem. Piespēlēm Balānam stūrī, manuprāt, ka nostaigāts tā arī... Es gan tur neredzēju nostaigāt godīgi sagāt. Tev redzi jāuzlabot, tur labi bija tāds tipīto tāda kustība, nedaudz paskaties atkārtojumā, noķer bumbu. Uzturām bišķiņ. Labi, ok, es ņemu savus vārdus atpakaļ. Es ieraudzīju tagad atkārtējumā šo mazo solīti. Nu jo, Rīgas teiks, viņu skolu dodas. Es gribētu teikt, ka pēdējā savā uzbrukumā... Es teiktu, ka priekšpēdējā. Tik ļoti pārliecinuši. Nu, nē, nē, es nezinu. Bet jā, es domāju, noteikti priekšpēdējais uzbrukums šajā ceturtdaļā. Nielis nav precīzi. Un Rīgas valstsotā ģimnāzija dodas... Nu, šīs gan... Tom 10 sekundes būs uzbrukumam. Šis, sākam, gan būs pēdējais uzbrukums. Kristaps Kruina pieliek bloku, Gustavs Kloviņš piespēlē Kristaram. Kristaps! O, to ļoti to! Bet piezīme ir Krišānim, kura viņam ir trešā. Abās komandās līderi ir ar trīs piezīmēm. Piekritīšu, piekritīšu. Pirmais mēdienis Kristaram ir precīzi. Nu, rezultāts starpība ir minimāli 4 sekundes jāspēlē otrajā ceturtajā. Izrādās, ka tomēr vēl trešais uzbrukums iespējams, ka pat būs. Kaut ko riktīgi aizpeldējām, jā. Sodamies ir precīzs. Vai pat 4 sekundēm iemetīs Nils Briška skrien pāri. Man liekas, ka nostaigā, ne tā? Nostaigāts tieši tā. Lūk, pat 6 sekundes. 4 uzbrukums. Bet metienu ir izdarīt. Tikai vai tas būs sekmīgs, tas ir nu izticamāk, jau ka nē, ja mums tāds varbūtība teorijas jāizsaka. Uzsvēra man nedaudz trīsolīti. Tagad metiens, Simpsona pumba. Izdara metienu. Nu, gan drīz skatītājums. Nu ko? Neizšķirts. Pirmais, kas par basketbolu? Galā Edgar, kas par basketbolu? Bet, nu jā, pirmais puslaiks noslēdzēs neizšķirti. Un paņemam nelielu pauzīti arī mēs un atgriežamies jau otrajā puslaikā. Wow, wow, wow. Kādas emocijas uzvirmo manī. Nu, ko ir laiks kādam konkursam 15 minūšu pārtraukums šobrīd? Man vajadzēs divus cilvēkus, kas grib piedalīties konkursā? Paceļam rokas. Skaļāk jābļauj, skaļāk jābļauj, es eju prom. Jā, pārliks, varēs pārlikt, jā. Uztaisam aplausus Reinim, pirmais konkursa dalībnieks, jā? Tu esi no otrās ģimnāzijas? Izcili. Jā, un mums noteikti vai kādu no teiks vidusskolas. Kurš ir skaļāk var bļaut? Ha? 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 Kurš ir skaļāk? Aiziet, Jasmīna, jā? Aiziet. Es palīdzēšu. Tarkova, teiku uztaisam aplausus Jasmīnu Vanagu. DJ, būs labi. Nākamus centriņu, jā. Ļoti interesants konkurss jūs abus sagaida, jā. Stāstu, jā, Primīns arī klausās. Konkurss tāds, jā, jūs startēsiet no gala līnijas, jā. Un jūs redzat, ir 5 apakšbiksītes katrā rindā, jā? Jā, izcili, jā. Tātad, pieskrienam pie pirmajām apakšbiksītēm, jāuzvelk. Otrās, jāuzvelk. Trešās, jāuzvelk. Ceturtās, jāuzvelk. Piektā, jāuzvelk. Jā, jāuzvelk, jā. Tad, kad tas ir izdarīts no tā gala attiecīgi, mēs ņemam basketbola bumbu, jā, ar visām savām prasmēm, es domāju, ka jums ir, mēs dodamies, jā, ar dribliņu un no groza apakšiņas iemetam. Tas, kurš pirmais izdarīs, dārgajā, tas ir uzvarējis šajā konkursā šodienas labāko balvu. Skaidrs?
Jā, mierīgi, mierīgi. Bet pirms tam skatītāji jānoskaidro, par kuru balso vairāk. Kurš domā to, ka uzvarēs Reinis? Dargie draugi, kurš domā to, kurš uzvarēs Jasmīna? Izcili. Nu ko? Dosimies kungs Reini uz startlīniju. Jasmīna tieši tāpat. Tu līd. Tev pazud viens apakšbiksītis, jā? Tās ir tavas, tās tev arī būs jāvelk, jā? Neuztrausties, neviens nav vilcis līdz šim. Tā nu ko? Dargie skatītāji, vai mēs varam kopā? 5, 4! Aiziet! Nu, kurš pirmais? Ok, pirmā sapenīca Jasmīnai virsū. Otrā sapenīca Jasmīnai virsū. Tur netik ludiet. Jasmīna, ar apenītēm! Nav vēl! Nav! Jasmīna Vanaga, dāmas un kungi! Apsveicu! Uztaisam aplausu abiem dalībniekiem, ja? Starp citu, apakšbiks jūs varat paturēt, ja? Abi! Tev arī būs jaunas trusenītes mājās, ja? Izcili! Ko nākam uz centriņu? Es pasniegšu kādu skaistu balviņu, bet šis nav vienīgais konkurss. Tā kā būs vēl. Uztaisam aplausus vēlreiz Jasmīna! Brillītes! Nu ko? DJ, jā. Mums ir padomā vēl viens konkurss. Mazliet vienkāršāks, bet tieši tāpat vajadzēs divus cilvēkus. Tā kā mums ir spēle Rīgas valsts otrā ģimnāzija pret Rīgas Teikas vidusskolu. Kurš no šī gala? Te esi gatava? Jā? Aiziet. Palīdzēšu nokāpt. Tu gribi izmētāt tribīnēs. Kas grib Reiņa apenes? Grib, aiziet, droši. Viens. Nu ko, Madara ir pirmā dalībniece, jā, un no Teikas vidusskolas. Kurš? Es gribētu, lai pretī. Šoreiz no Teikas Džekiņš stājās, jā? Nāksi? Nu, aiziet. Negribi? Nu, aiziet, es skrienu lejā. 5 sekundes, jā? Countdowns. 5, 4, 3, 2, 1, un ieradīsies pa šīm durvīm. 3, 2, 1. Jā, lūdzu, rekurē dalībnieks no Rīgas Teikas vidusskolas, jā? Izcili. Nākam uz centru, jā? Madara un Ralfs. Madara un Ralfs, tātad konkurss pavisam vienkāršs, jā? Tribīņu battles. Jūsu abi interesēs ir, lai uzvar jūsu tribīne, vai ne? Un kas būs jādara? 30 sekundes uz latviešu dziesmas būs jādejo, visai tribīnītei būs jāceļās kājās un jāatkārto dance movie. Skaidrs? Ceļamies kājās. Rīgas valsts otrā ģimnāzija sāks tribīnīte. Jā.
Rauls pagaidām pagaidīs, jā. Bet pirms tam atkal visi ceļamies kājās, redzu tur vidu cītas tā, rekur jāceļās kājiņās, būs jādejo, jā. Jānoskaidro, kura tribīne uzvarēs, jā. Bet pirms tam jānoskaidro, par kuru balso vairāk. Kurš domā to, ka uzreiz Madara ar tribīni? Kurš domā to, ka uzreiz Rauls? Jā, būs latviešu dziesmas divas. Pirmā tev, otrā tev. Viss pavisam vienkārši. Tribīnēm jāatkārto deju kustības. Starp citu, mēs esam gatavi. DJ, mēs esam gatavi. Aiziet, viss kopā. Trīs! Divi! Aiziet! Aizgāja! Visa tribīnīte! Aiziet, aiziet, Madara! Madara un tribīnē! Ļoti labi, paliec vēl, Madara, jā. Mums ir vēl otra pusīte, jā. Rav, vai tu esi gatavs piedzīvojumu? Jā? Ok, bet mēs vēl nesākam. Nāc uz centriņu, jā. Kārtīgi, ceļamies kājās, šī tribīnīte visi. Es jau redzu, ka jau nosēdējušies dubši visiem ir, jā? Ceļamies visi kājiņās. Jā, atbalstam Ralfu. Ja kas? Ralfs Rīgas Tehnikas vidusskolas absolvents. Un pirms tam es gribēju pateikt, kas ir balva uzvarētājiem. Divas biļetes uz Latvijas lielkoncertu, jā? Tā kā, es domāju, nu kurš negribētu aiziet? Visi mākslinieki tur ir, tieši tāpēc Latvijas mūzika. Un kā mēs noskaidrosim uzvarētāju? Pēc tam, ar kuram skatītāji būs skaļāk? Jā, pavisam vienkārši, jā. DJ gatavs? 3, 2, 1. Rekurori! Jāpiedalās! Vēl 15 sekundes. Pieci, četri, trīs, divi, viens. Uztaisam aplausus, Rauls Siliņš. Tā nu ko, un tagad ar skatītāju balsojumu. Noteiksim, kurš uzvarēja jūs biļetes uz lielu koncertu? Uztaisiet rokas, kas domā, ka uzvarēja Madara! Kurš domā to, ka uzvarēja Rauls? Un tagad, DJ... Apsveicam Rauls par uzvaru, un tagad visi uztaisam troksni Madarai! Izcili! Izcili! Un no ko? Tiesneši klubs! Mēs esam gatavi atgriezties. Spēle, prieš kā visi mēs esam šeit.
ko sagaidām komandas atpakaļ. Laukumā ar aplausiem 3 minūtes. Galvenais tiesnes Deva Rūzāvās. Mēs esam atpakaļ palikuši vēl 3 minūtes, ko komandām iesildīties. Un, to jau, divas jau. Jau divas, jā. Nu, tur jau tūlīt atslēgsies otrais puslaiks. Jā, rezultāts ir neizšķirts, tā kā viss aizraujošākais vēl tikai priekšā. Bet šogad mēs ļoti operatīvi darbojamies un statistika puslaikums jau ar pieejam. Varbūt es ramā atri, kamēr spēlē sāksies bišķi ieskatīties tajā. Nu, Nils Brīška. Nils Brīška ļoti patīkam pārsēst, ļoti efektīvi spēlē. Izprocēts jau 5 piezīmes un iemes 14 punkti. Krišēns Aboldiņš, 11 punkti. Un ļoti liels kā palīgs aizsardzībai teiksim skolā, jo bieži sats tieši Kristaps Skrinda. Bet Kristaps Skrinda 11 punkti, 7 atliekošās bumbas, 4 piespēles, ļoti all-around performants pirmajā puslaikā, bet tajā pašā laikā 4 kļūdas. Jā, pa kļūdām parunājot abas komandas ļoti nerūpīgi izstrādās par dārgo basketbola instrumentu, ko sauc par basketbola bumbu, jo Rīgas vēl sotrai ģimnāzijai pieļauts 14 kļūdas, turpretī Rīgas teiks jūs skolē pieļauts 10 kļūdas. Tāda rādītāja puslaikā ir, es teiktu, pat ļoti par daudz. Bet atkal tas ir skola basketbols, tu nespēlē visu laiku ar kungiem kopā. Pusotā. Nu, ne jau bieži tev gadās pie šādām tribīnēm spēlēt. Jā, tie, kas spēlēs Latvijas Igaunijas līgā, varbūt tas ir mazliet pierastāk, bet pārējiem LBL 2 tik pilnas tribīnes mēs neredzēsim. Kaut tu var spriest, vai LBL 2 derētu nenāk vairāk cilvēku uz Latvijas Igaunijas līgas, bet ne par to ir stāsts. Bet jā, kopumā nu, mēs varam redzēt, ka jā, metienu procentu savām komandām, es teicu, ka ir ļoti augsts. Rīgas Alsurā ģimnāzija uzbruka 50% no spēles. Kamēr teiks jūs skolu 45, tā kā ļoti augsts metienu procents. Un jā, tūlīt jau spēle atsāksies Rīgas teiks jūs skolu sūdu laukumā Krišānu Abotu, Vito Glāzer, Nilu Brīšku, Franci Nēlandu, Mārtiņu Veidemanu, tur pretī Rīgas valsts otrā ģimnāzija Kristaps Skrindu, Rikārdu Fortiņu, Gustavu Godiņu, Uldi Werneru Voronu un Aleksu Simsonu. Un nu jau spēle arī atsākos. Jā, atmosfēra ir tāpēc, kas ir ļoti iespēdīgi. Augsts pēsta paliek labiem ilgi sāpēs, bet... Jā, tas tieši pirmēr 3 punkti. Vido Glāzers. Vido Glāzers, jā. Vienu tālmetienu jau realizē pirmajā puslaikā. Jānis. Tikko pateicu, ka viņš ir slavenā basketbola treneri Jāni Rindgren Mazgās. Vai tā ir taisnība, es nezinu, bet tā interesanti. Nu, gan jau ka ir. Gan jau ka ir, jau to pasaka visai publikai, tad gan jau ka ir. Tikmēr Krišāns Bārti Vulga ir nepatīs un otrā jau dodas uzbrukumā. 3 punkti, nav precīzi. Krišāns nofankoja savu grozu un goļas uzbrukumā. Divi punkti. Vido Glāzers turpina uguņot pirmajā, otrajā puslaikā, es atvainojos. 5 punkti pēc kārtas, jā. Nikus ir, tas ir labs sākums, bet ar ko atgaldēs Rīgas valsts otrās ģimnāzijas. Skatāmies, jūs tās godīgs ar bumbu. Un piespēlēs stūrī Kristaram Skrindam attālmetiens. Nesekmīgs. Nav precīzi. Un tā ir piezīme. Pirmajā puslaikā viens no viena izmestā attālmetiena Kristaram Skrindam. Otrs nesekmīgs metiens ir, tā kā 50% viņš met no spēles no tālmetiena distances, redzēsim, ko viņš parādīs atlikušās 18 minūtēs. Vai tev neliekas, ka Kristaram vajadzētu nedaudz vairāk uzņemties līderu lomu, jo, nu, okei, okay, 9 metienu puslaikā izvest, kas tā kā nav maz, bet kā mēs runājam, tās tomēr ir skolas sacensības, ka tur var vairāk iziet no savas ierastās lomas komandā un varbūt vairāk sevi tā kā, nu, iedāvāt un uzņemties uz sevi tieši vairāk. Tas es domāju, manuprāt, arī strādāja viņam pirms šīs izslēgšanas cīņās, kad nu, viņš tomēr bija galvasties pārāks par jebkuru pretinieku, ko viņš sastapa, bet tagad tomēr viņam pretī ir arī basketbolisti. Tas tikko metiens no groza apakšu garām, tikmēr nu, tieši otrā laukuma pusē Krišāns Aboldiņš realizē 2 punktus un nekas cits Rīgas valsts otrās ģimnāzijas trenerim neatliek, kā pieprasīt minūtes pārtraukumu, tikmēr ekrānos vēl Frī Karsēmēdēts.
kasmo dziesmas izvēle. Es skatos, ka tas ļoti, ļoti pozitīvi noskaņos tieši uz dziesmas izvēlēm. Jā, es to varētu piekrist ļoti, ļoti foršas dziesmas, jā. Un, jā, spēle tagad var atsākties. Rīgas autsorganizēja bumu pēc minūtes pārtraukuma. Nu, noteikti viņiem ir jāizdara kāds izrāviens savā labā. Gustavs Goviņš iesāk uzbrukumu, dodas garām visiem, garām līdz galam netiek piespēlēt Fortiņam. Fortiņš no 3, precīzi. Rihards Fortiņš, otrais tālmetiens viņam šovakar. Nu, pie brīviem metieniem, ja tiek, tad tie arī jāanalizē, un tas ir izcilies, tagad arī izdevies Rīgas autsorē ģimnāzijai. Tur Petīm Beidmans, viņi atbildē to pašu, nav precīzi. Un bumi Rīgas autsorē ģimnāzijai, piespēlē jau Kristram, vai tas ir sam dunk? Tomēr piezīme. Piezīme, seko. Nu, paveicās, ka nebija divu punktu ar sodu, teikšu pilnīgi godīgi. Skatāmies atkārtojumā. Nu! Divu punktu ar sodu nebija, bet pirmais sodu mediens ir iekšā. Skatījies, ja tur nesportiskā piezīme nevar saskatīt. Tāpēc tik ilgi pētīt. Kaut ko citu. Kaut ko citu. Okay. Nu labi. Nu labi. Kristaps Lund nav precīzi. Dzirdi, man liekas, būs pazudus pēc šīs pasākuma. Bet... Sveikli. Un... Nedaudz. Tagad mazliet jāpielabot skaņu. Pateicu, ka dzirdi. Uzreiz jāpagrot. Rīgas teiks izskolā bumbu izspēlē Audu Francim. Francis uztais kādu 360 un trāpā no groza apakšas. Man arī sākās problēmas. Viss kārtībā tikmēr pullback lejāps Kristers skrīnda. Jā, Rīgas teiks izskolā dodas savā uzbrukumā Kristēns Ābotiņš šeit garām. Atspēlē Francim, Francis no 3, nav precīzi bumbu pie Kristera. Un, nu jau, noformējis jau droši vien double-double ir Kristers. Tikmēr Gustavs Godiņš pilnīgi brīvs uz, bet nesakmīgs, bet tikmēr divu punktu no groza apakšu un mums jau ir. Gadrīz nešķirt spēle. Minimāls pārsvars palicis, Rīgas teiks viņu skolē, Krišāns ir garām. Jā, tāds ļoti ātri straujuši basketbols notikumi visu laiku mainās. Nu, skatīsimies, ko tagad Gustavs Goviņš izdomās. Iet garām, izlēm savu, bet netrāpa. Gido Zelgars savā... Prasīja piezīme. Romānam, ne Romānam, kļūdos. Romānam. Prasīja piezīme. Bet Mātīs Vēdmēms izkāpja jautā un bumba atpakaļ pie Rīgas autotās ģimnās. Jā, Kristaps Strinda metīja savu, nu, notikumiem bagāta spēle. Ļoti, ļoti, ļoti interesants šis tam basketbola mačs, ļoti vienāds divas komandas. Sorgājienas spēks Kristaram Skrindam, bet tikmēr Aleks Simpsons realizē tālmetienu un rezultāts ir nešķirts 55 pret 55. Otrā pusē tālmetiens ir sekmīgs! Guido Glazers, vai drīzāk Lazers? Šeit tas Eduardu Joks, kas nelikās nevienam smieklis. Nevienam, jā. Pašam arī kauns, bet tikmēr Kristers Skrinda nesekmīgs. Neturpinēs šo tālmetienu sēriju. Francis ar bumbu, Francis iespienās dodas garām. Bloķēts mediens, bet atgūst bumbu. Vēlreiz atgūst bumbu un tikmēr Guido Lazers divpunktu no groza apaļu. Godiņš ļoti kaut ko asi pārmīja Romānu, bet laikam viss kārtībā, tehniskās piezīmes nesako. Tikmēr Aleks Simpsons dodās līdz galam garām, taču nesekmīgi tagad otrā laukuma pusē piezīme. Numur 8 piezīme Uldi Werneram Voronam, tā viņam arī trešā personīgā piezīme. Uz laukumu Rīgas Alsotē ģimnāzijā četri spēlētāji ar trīs personīgiem pārkāpumiem, bet tikmēr Krišāna Āboltiņa nomaina Adrians Apiņš. Un Simpson nomaina
Edgars Tētnieks. Edgars Tētnieks tomēr ir arī Angļu ģimnāzē mācies. Noskaidrojies? Jā, es zinu. Ā, tu zini? Manā skolā tad. Manā skolā, okay. Bet tu vajag samainīt skolas tā sanāk. Nu, droši vien uz vidusskolu, kā jau lielākā daļa, bet bomba drošībā ir pie Rīgas valsts otrās ģimnāzijas. Bet... Un izkāp jautā. Ļoti neapmierināts ir galvenais treneris. Kādas grauts, jā. Ļoti asti. Pasi, pārmī vārds ar to lomu aizmu. Un pārmī arī bišķiņi sauc saukli. Sadzirdēju? Jā, tagad. Tiesnesim? Brilles. Ā, brilles. Tikmēr Rīgas teiks... Nu, nokaitāta atmosfēra šeit ir. Tikmēr jāteiks vidusskolu metiens un bomba nonāks teiks vidusskolas pārvaldībā. Nu, vispār Rīgas vēl sūtās ģimnāzijas pārvaldībā, bet šikā jau pārteicis. Ja? Sajauts puses, ļoti atvainojas. Sajauts puses. Bet jā, jāspēlē vēl nepilnas 5 minūtes 6. ceturtaļā. Plus 5 Rīgas teiks vidusskolai. Nu, emocijas cita augsta vielni. Manuprāt, viss tiks izšķirts vēdējā sadaļā, bet skatāmies, ko Kristaps Grindi izdomā saugumā, spēlēja drību, atspēlē Korona pa galam nepatīs tāntiens. Bumu nopanu laiki video glāzērs un Nils Grīžka jau veda savu komandu uzrukumā. Piespēlē Martin Veidmanu, Mārdin Kredimans spēlē Pitendrolu izcilu piespēlu Adrianā. Tomēr ir bumbi ir pogrozā. Likās, ka būs garām, jā? Nu, to nelikās? Nu, nē, man likās, tas bija pārliecināts tomēr. Ah. Gustavs Godiņš spēlē ļoti mīlēto sadarbību 4, bet viņam bomba izsika. Izcēlam aizsardzībā nosaudā Rīgas teiks vidusskolas komanda. Un tikmēr laikumā dodas Dāvis Vēģeris nomaina Mārtiņu Veidemani. Un uzrukumā jāspēlē 10 sekundes. Skatīsimies, kā auta izspēlēs Rīgas valsts otrā ģimnāzija. Brants Nēlens kaut ko asi pārmiek. Kaut ko nevar sadalīt. Nevar sadalīt, tiek arī nomainīt. Bija Latvijas-Igaunijas basketbolists. Ir Latvijas-Igaunijas līgas basketbolists. Jā, bet tiek arī nomainīts. Labi mazliet, lai nomērinātu savas emocijas Krišāns Āboltiņš. Un tagad Kristaram Skrindam nervus bojās Krišāns Āboltiņš. Es domāju arī no treneru. Un pabojā kārtīgi, un tas nozaka bumba un piezīmē, bet nav nesportiskā. Nav nesportiskā. Piezīme numurs 6 Edgaram Tēterim, tā viņam pirmā. Vai tu svilpi nesportisko piezīmi? Jā. Nebija tur pilnībā neviens vairāk. Bet es tu varu svilpi, ko es gribu. Viņi zina labāk. Zina noteikti labāk, jā. Vai Kortiņš gan drīz pārķer bumbu. Video glāzēr tomēr to saglabā dodas garām flauter metiens. Precīz. Palēna putiņa. Un... Plus 9 jau. Plus 9, rezultāt pārpums un sasniedz jau plus 9, jā. Lielākā vadība tā nav, bet tuvojās tam. Tuvojās tam, jā. Kas pat cīņu! Katrs laukuma centimetrs šodien ir svarīgs šeit Daugavas sporta namā. Daugavas sporta namas arī izjūtas daudz kritienus. Tas gan, tas parkets dabū trūkties. Nebitīgi. Bet tikmēr stūrī Portiņš tas ir mums. Tas ir Portiņš, Kristaps mums tādās gumbu. Piezīme Krišānim Āboltiņam, ja es nevaldos. Taisnība, tā viņam ir ceturtā piezīme. Un laukumā dodas Arnas Sozols nomainā Krišānu Āboltiņu, un tikmēr Rīgas valsts otrā ģimnāzijā laukumā dodas Aleks Simpsons un tiek nomainīts Ulbis Berners Loro. Kas pa sadarbību numur 11 Rīgas valsts otrā ģimnāzijā Rihards Sportiņš ar 2 punktiem no groza apakš. Varbūt Kristers ir flirtēt ar triple double, tāpēc tā piespēle sacīgi meklē. Bet tikmēr viņš ir ātrē uzrukumā. Kas pār piespēle un 2 punktu garam! Tomēr! Bet pats iztīna atveda šo bumbu. Piezīm lejā 2 punktu netiek skaitīti, bet šķiet, ka viņš katru reizi grib iet uz dangu. Un pēdējā brīdī kāds viņu patraucē? Kaut te izskatījās, ka viņu īsti neviens nepatraucē. Nu, varbūt mentāli. Varbūt mentāli. Tā. Bet tikmēr Ernests
Ozols saņem savu pirmo personīgo piezīmi. Kristers Līnijas man daudz. Vai būs tāda pati sadarbība? Nebūs. Bet Fortiņš dobū bumbu. Fortiņš nemat. Edgars Tedis dodas garām piezīm lejā. Uz soga līnijas arī vēl nestāsies Edgars. Piezīme Gvido Glāzeram, tā viņam otrā. Un uz laukumu dodas Mārtiņš Beidemanis. Gvido tiek arī nomainīts. Rīgas Alsi vēl mēs neizmīgi spēlē autu, metiens gan nav precīzs. Bomba teikas vidusskolas rīcībā. Pareizi šoreiz pateicu? Pareizi, pareizi. Nesajauts. Viss cieņi, malacis. Mārtiņš Redmans bumbi ievadīs spēlē. Ļoti savas antipātijas izrāda sektārs mums pa labu. Rīgas Alsvarās izrādījis vanu ienīst, man liekas, visu spēles tiesiši pagaidā. Tikai Mārtiņš Redmans apstājās pustālo, nav precīzi. Un beigmējās bumdonā pie Kristera. Kristers traudzes pretu trukumā, tomēr izdomā piebremzē, piespēlē Fortiņam, padot tālāk Simpsonam. Bet garām piespēle ir piezīme, ir mīlā. Baumestaram? Nē, tam Nilam. Nē, tam pašam, bet Nilam Briškam. Tā viņam otrā personīgā piezīme. Ļoti dominējošs otrajā puslaikā Nils Briška. Šo visu spēlē. Viņš visu spēlē dominējošs. 14 punktu pirmajā puslaikā. Aleks Simpsons ir precīzs pēc sodmetiem līnijas. Aleks gatavojas otram. Un tas arī ir precīzs. Tikmēr spēlētāji. Francis Neilans dodās laukumā un uz mazu atpūtiņu dodās Adrians Apiņš. Jā, jāspēlē trešajā ceļā vēl 2 minūtes. Plus 5 Rīgas teikas vidusskolē, kurē arī tagad bumba. Francis vada pāri laukumam to. Francis spēlēs viens, Francis apspēlē un tā ir piezīme. Piezīme numur 6 Edgars Teteris, tā viņam otrā personīgā piezīme. Es teiktu, ka labu piezīmi varēja vēl atļauties uzsist piezīmi un vismaz apstādināja Francu. Teika kļūdās, Rinda ir ieskrējies, Rinda piespēlē Teterim, atpakaļ Simpsons iet garām, atpakaļ Teterim, iekšā Kristaram, Kristars ar muguru, ārā Simpsons no 3 nav precīzi, Teteris bija atlikušās bumbas, ne gan Rīgas teiks uz to iegūst, Nils Briški jau ir ieskrējies, dodas otrā galā un piezīmi, 200 metieni. Ļoti novēlots vilk šoreiz. Jā, un var saprast, kāpēc ir tāds pārmetums. Fani ārdās. Fani tiešām ārdās. Bet, cik es saprotu, tad Gustavs Godiņš saņem to 4. Personīgo piezīmi. Ļoti grūti koncentrēties, ja tev fodā visu laiku skatiesi brīles. Bet nu, Gustavs arī tiek nomainīts, jo no 4 piezīmēm atrasties vēl tagad laukumā būtu diezgan muļķīgi. Lai jūs saprastu, kāda ir tā situācija ar skaļumu šeit. Mums abiem ar Edgaru ir austiņas, kur mēs dzirdam viens otru. Un es nedzirdu Edgaru. Ir tik slikti, jā, mēs dzirdam visu, ko var dzirdēt. Tikmēr Nils Briška precīzi abos sodmetienos. Un palielina pārsvaru jau pa 7 punktiem. Tikmēr es sāku dzirdēt, Edgar, paldies. Tikmēr Rīgas Alsvarā ģimnāzi dod savā uzbrukumā. Simpsons klasa bloku no Fortiņa. Simpsons spēlēs viens, apstājās uz pusālu distanci. Nav precīzi bumba Beidemanim. Jā, 7 punktu pārsvars, Rīgas teiks vidusskolā. Ui, kas pats stedba kustību no Veidemaņa, tālmatiens nav diemžēl precīzi. Tomēr nav sekmīgs, kas tas būtu par highlight? Tas būtu baigais highlight. Tikmēr Kristers Rinda bumbu, Francis Neilens viņu sat, atpakaļ ir tas bīvs, var redzēt, ka ir bīvs viņu savu starpā, tomēr Kristers bumbu. Tomēr atrod piezīmi 2 punkti ar soda Kristers Rindā.
Tikmēr Arnas Sozols saņem savu otro personīgo piezīmi. Tu, Krīsters, iemet ļoti sarežģītu metienu, ļoti sarežģītu metienu. Jau MVP, jau MVP. Komandā ir mīnus 5, bet MVP sauki iesvaļā. Vēl pat sākušies spēles galotne. Krīsters rind pretīs no sonotēm līnijas, samazina rezultāts arpību līdz 4 punktiem. Tikmēr Nils Brīžka jau vada savu komandu uzrukumā, spēlēs viens, apgrīd. Un tiek apbruņots. Peters viņu apbruņo un izvēlās spēlēt mierīgi. Piespēlē Fortiņam, Fortiņš gan iet garām, Fortiņš nespēlē smierīgi, Fortiņš spēlē ar muguru un metiens ir pa galvu neprecīzi. Pa spēcīgi nedaudz. Man Veidemans saņem topā bumbu, spēlēs viens pagrieziens, meklē, kam atdod Fortiņam tieši rokās, Kristers Svīnas gan ātrajā uzbrukumā, bet viņu veiksmīgi apbruņa. Ļūda pēc ļūdas. 14, nu jau 10 sekundes. Trešajā ceturtdaļā ar bumbu Frants Nēlāns pēdējo metienu kārtos tieši viņš. Un otrā, trešā ceturtdaļa jau beigusies ar rezultātu 66-62 pa labu Rīgas Teikas vidusskolē. Tiekamies pēc pauzītes. Sorgājens. Divi punkti. Aleks Sintovs. Samazina rezultāts arī par diviem punktiem. Mēs esam redzēt, ka mūsu priekšnieks, mūsu boskāls godāts spiešas mūsu nas jaunos protokols, lai mēs esam up to date, updateoti. Visi jaunākā sastika ir tikmēr Rīgas Teikas vidusskola kārtējo reizi kļūdās. Un vai tiks ieskaitīt punkti, jo piezīme tiek fiksēta. Romāns nesaprašanā, kāpēc viņam vispār prasa kādu punktu. Divi punkti tiek ieskaitīti. Divi punkti. Ulvis Werners Orons piemeldu. Nebūtu aizstīts, nebūtu arī. Nebūtu iekšā, es domāju. Tie viņam, man liekas, pirmie. Tikmēr Gvido Glāzers saņem savu trešo personīgo piezīmi. Un viņam ir iespēja izvirzīt savu komandu vadībā. Paldies, kā. Re, kur mums te Daira YouTube ir ierakstījusi Arnas Teteris, nevis Edgars Teteris. Mēs vadamies tikai pēc tā, kas mums šeit ir protokola. Protokolā īstībā ir Edgars, es nezinu, kāpēc es laiku saku Arnas. Es, nē, bet ir. Bet tikmēr Francis Taylor, divi punkti no augšas, slāmdā. Nepavadīju, pasties atkārtoju. Es tagad ir. Francis Taylor ļoti spēcīgi daunki ieliek, nu, pagaidām. Pareizi jau ir, kā tu saki. Pareizi jau ir, kā tu saki, ir Arnas. Ir Arnas? Bet es visu laiku es teicu Edgars, jo es vados pēc protokola.
Nu tas jā, viss ir protokolā, jā. Nu labi, pierakstīsim, bet tas jau... Tikmēr Rīgas valsturāģi ģimnas izspēlē uz brīvu talentiem Simpsonam garām. Bumba, teikai. Kaut piezīme. Piezīme kam? Varbūt ar buļu. Piezīme teikai. Numur 3, Mārtiņam Veidemanam. Mārtiņš saņem savu 4. Personīgo piezīmi. Ļoti interesants vilpes, es domāju, ka piezīme būs otrā virzienā, bet es kļūdījos. Tikmēr Rīgas Valsturā ģimnāzija meklē Kristaps Strindu un kļūdās. Piespēlē Krišānim, Krišāns. Un Krišāns Zāvolti, divi dāgi pēc kārtas, kas te notiek? Wow, ļoti iespaidīgi, ļoti atlētis un eksplozīvi spēlē Rīgas Teiks fizisko, bet varam redzēt, Rīgas Teiks fizisko jau iet par divi virsū, piespēlē Voronam nav precīzi. Vorons, tikmēr labi piezīme, Ernestam Kulterim un jau mazliet satiešanās. Tikmēr, nu, Kristaps Strinda rāda ļoti dominējušu performansu ar 22 punktiem un 12 atlošanām bumbām trešās ceturtdaļas beigās. Ļoti dominējušu, arī 5 rezultātus piespēles. Bet 5 kļūdas. 5 kļūdas arī. Tikmēr... Tā kā neviena piespēle neskaitās viņam, kā saspēles vadītājs zina. Tas gan, laba matemātika. Un rekord tikmēr Gustavs Godiņš. Stīls 2 punkti ātrajā uzbrukumā. Notikumi ļoti ātri mainās, nevar paspēt iziet savu kādēju statistikai vai kam. Un Krišāns Avaltiņš garā 2 punkti ar soli. 2 punkti ar soli Krišāns Avaltiņš. Gaidīja varbūt slam dunk no Gustavu šajā galā. Tikmēr Rikārdam Fortim otrā personīgā piezīme. Zini slam dunku labāk, kur droši vien 2 punkti. Krišāns Avaltiņš precīzi no somitēm līnijas. Apsīsimies, kur palika mūsu rezultāts tiešraidē, tūlīgi sapratīsim, kas tur notiek, kas tur nenotiek. Viss ir kārtībā, viņš atpakaļ Mārtiņš Veidemans pārdev bumbu. Vai būs dunks? Nē. Dunks nav, bet 2 punkti. 2 punkti. Minūtes pārtraukums. Rīgas Valsts otrajā ģimnāzijā Kārlis Grauds pieprasa minūtes pārtraukumu. Un mēs dodamies arī nelielā pauzītā. Mēs esam atpakaļ uz pēdējām 7 minūtēm un 55 sekundēm. Es pārliecināts, ka pēdējām nebūs mums tomēr pagarinājums. Es nezinu, vai es esmu pārliecināts. Tas tāds izteiciens bija. Es tāds izteiciens vairāk. Nu, labi. Tikmēr otrā ģimnāzija uzbrukumā Gustavs Godiņš ar bumbu. Gustavs Godiņš atgriezies laukumā ar savām 4 piezīmēm. Kristaps Strinda liek viņam bloku, apats atbrīvojās. Nemet pa grozu, iet garām, piespēlē Fortiņam. Fortiņš nemet. Fortiņš ir garām, Fortiņš 2 punkti un groza apakš. Rezultāti pārsēc samazināts līdz 4 punktiem pa labu Rīgas Teikas vidusskolai. Tikmēr Nils Briška bēd savu komandu kārtējā uzbrukumā. Francis vieliek viņam bloku, pats atdzīvojas, spēlēs ar Fortiņu. Francis met un nav precīzi Rikards Vindisīn savu kārtēju atdzīvojušo bumbu.
Pistaram bumbā, piespēlē Fortiņam. Fortiņš atpakaļ, ne, tomēr Varonam. Sīsams ir bumbas, Sīsams ir garā. Kospo, Kospo, pagriezi! Šis bija tāds ķirsīts, stūciņš. Šefs kūpsts. Uj, skaisti, mums tur runā skaisti. Bet nu rezultāts starpība jau palikusi tikai divi punkti. Nils Brīškuba atbild. Piezīme Vistaram Skrindam, tā ir ceturtā personīgā piezīme. Tev pilnīgi taisnība un nu jau. Vai tu šādā situācijā maini no savu līderi? Varbūt īstībā pat jā. Es uz 3 minūtēm nomainīju. Bet Gustavs Guliņš arī laukumā četrām personīgām piezīmēm un tikmēr teiks vidusskolā Krišēniem Ābolkiem četras personīgās piezīmes. Viņš arī atrodas laukumā, tā kā varbūt treneri izdomājuši citu spēles redzējumu. Tikmēr pirmais sūnums pie Nīlam Briškam ir precīzs. Un Nils Briška precīzs ir arī otrā metienā. Mazliet problēmas Rīgas Valsotēņa ģimnāzijai bija plumbīvotīgi spēlē, bet tagad viss ir kārtībā uzrakums ar turpināties. Meklē Godiņu, Godiņš ieskienās, Godiņš tur cauri, tā esam spilnu. Pa pagriezienu Gustavs! Bet, Godiņš! Tā ir tagad mode taisīt spilnu uz tik daudz. Manā laikā mēs tik daudz negriezāmies, teikšu Godiņu, tā ka mēs savu Superlīgā spēlējām. Nebija arī jaunats līgā mēs negriezāmies. Tā bija tāda rata kustība, ko ne katrs mācē. Jā. Tagad tas ir baigi bieži. Tas ir tā kā, kas tagad ir tāds, kas mūsu laikā bija tāds... Mūsu laikā, zini, kas mūsu laikā bija tāds ļoti posta spēle, ļoti. Vai tad? Es teiku, nu manā komandā noteikti, man vienkārši tāda garie komandā laikam prātījās. Tikmēr... Mēs vairāk domāju jaunats līgā. Tieši jā, jaunatājs saku jau, nu. Tikmēr uzrukuma laiks iztērāts Rīgas vēl sotrē ģimnāzijā bumpi ar Rīgas teiks uzskolu. Nu, to komandā taču arī bija tādi divi lieli cilvēki, tomēr, vai tad postā viņi nespēlēja. Malais, rētāk, ka... ļoti rētāk. Rētāk. Varbūt tikai viens no... Tikai viens, jā. Jā, nu labi, atgriežu. Mums laikā varbūt, ja kāds skatās, varbūt Aleks Gedrovicis bija tāds, kurš mīlēja postu spēles, tā bija viņa ūdens un maize. Pirmēr, Kristers Svin nelicot nobutē Nilu Brišku, un Nils Briška kļūdās izcila aizsardzību. Kristaram Svinam un bumba Rīgas savas otrā ģimnāzijā. Spēle tuvojas, nu, izskaņē pamazām, vēl jāspēlē nepilni 6 minūtes. Tikmēr, Godiņš atbrīvojas no Guido, piespēlē Kristaram, Kristers no 3, Kristers nav precīzs, bet bumba pie teikas. Francis ātrajā uzbrukumā, Francis iet. Atrod piezīme. Viss Rīgas valsts otrās ģimnāzijas soliņš ceļās kājās. Un par to arī tiek sodīti. Papildus viens soda metiens, sekos Rīgas teiks vidusskolai. Par ko noteikti nomierināt valsts otrās ģimnāzijas Tikmēr Aleksim Sīsonam tā ir ceturtā personīgā piezīme. Visiem trīs līderiem ir četras personīgās piezīmes. Francis Nēlēns pirmo solim, ka neesmu garām, viņam vēl tagad divi. Pirmais ir precīzi. Vai šī teiniskā piezīme nāk par labu komandā vai nenāk? Jūs zini, dažreiz uzkruņ komandu, vai šī tāda lieka? Šī bija lieka. Lieka, jā. Nu, labi. Otrs, viens no trījiem precīzi tikai Francim, un rezultāts ir 78-75 par labu Rīgas teiks vidusskolē. Godiņš met tālmetienu izlīdzināt. Un sēknīgs trīs punkti Gustavs. Kas par emocijā? Tribīnes eksplodē, un mums ir neiešķirts. 5 minūtes jāspēlē uz rezultātu tablo. 78-78. Višā savalt viņš spēlēs viens, piespēlē Gvido met, un ir precīzi. Pretī trīs punkti. Ja nemaldos, Gvido 4. Tālmetiens spēlē, un nu jau 20 punktu robežu viņam arī pārstāv. Šis ir super līgs cienīgs basketbols. Tieši tā, tikmēr Aleks Prius no tālmetiena distance pa īsu, nav precīzi. Izliek Kalkvaņas tā kā mūsu mīļākajā filmā sapņu komandā, kad atgādina aktieru Andris Bulzi no tip-off pret Jā, laikam to taisnība. Pret... Jā, varbūt tev ir taisnība. Tikmēr Rīgas teiks vidusskola ir neprecīza. Un Rīgas valsts otrā ģimnāzija ļoti savu uzbrukumā. Fortiņš nemat, kur bija gana brīvs.
Bumba Simpsonam. Simpsons prasa bloku no Kristera, tālāk godiņam. Godiņš atdod Simpsonam, meklēs svindu apakšā, nevar iedot godiņš ar bumbu, godiņš es garām. Godiņš tiek garām, bet klūp nav piezīmes un metiens nav precīzi. Bumba Rīgas teiks vidusskolā jāspēlē 4 minūtes. Prātīgi piebremzē. Jā, ļoti pratīgs lēmums, nav kur steigties viņiem. Francim bumbu, Francis met brīvs tālmetiens, nav precīzi. Visa kreisā no mums Daugavas sportinām puses piecēlās kājās pie šī Franča Neilanda metiena, bet pēc tam smagi nopūtās, jo nebija precīzi. Jā. Tikmēr Rīgas valstsporta ģimnāzija, bumba, Simpsonam, precīzi. Metiens no groza, apakš rezultāts starpību samazināt līdz minimumam. Nu tiešām punkts punktā spēle ļoti strauja un ļoti interesanti. Tikmēr Mārtiņš Veidrans ar bumbu. Meklē Nilu, Nilam bumba. Nils spēlēs viens. Nē, atdod Mārtiņam, Mārtiņš. Mārtiņš raz grozu, Mārtiņš met. Un trecīs. Tikmēr Aleks Simpsons. Aleks Simpsons ir garām. Ļoti es šo līnijas Aleks Simpsons. Plus 4. Rīgas teiks vidusskolai. Mazliet vairāk. Mazliet mazāk nekā 3 minūtes ir palikušas. Taisnība, tikmēr Nils Bišku saņem savu trešo personīgo piezīmi. Viņam par neko nav jāuzsvars, tās 3 piezīmes, es galīgi nav daudz, viņš vēl var agresīvi turpināt strādāt aizsardzībā, bet Aleks... Vēl viena aizsardzība noteikti var. Tieši tā, Aleks Simpsons saņem to līnijas. Pirmais, precīzs. Otrais metiens arī jāmatīkšā un tas tā arī notiek. Nu jau ir ļoti skaļi palicis Daugavas sporta namā. Enerģija skatītājiem galīgi neiet uz beigām, spēlētājiem izstāst, ka arī ne, bet ļoti riskanti, ļoti riskanti nospēlē Rīgas teiks vidusskola Nils Brīška. Mēģināja atrast piespēli. Šis ir tas stāsts. Ja šis iziet, šis būtu ļoti... Gribēju jo ļoti labi. Doma bija labi, bet izpildījums mazliet pieklido. Un bumba Rīgas valstsportēja ģimnāzijā. Aleks Simpsons ar to. Prasa bloku no Kristera. Kristers to arī pieliek. Bet iespēle Kristeram nevar. Fortiņš met no tālās. Nav precīzi. Bumba pie... Pie Rīgas teiks vidusskolas. Pie Franča Neilanda. Franca apstājās. Nav. Pārākas mazliet metiens Francim. Un nostaigāts. Ļoti labi aizsardzībā nospēlē. Numurs 3 no Rīgas teiks vidusskolas Mārtiņš Veidermanis. Ļoti augstasinīgi. Ļoti. Nu, arī tiesasim šādu lēmumu pieņem šitādā brīdī. Tā arī jābūt atbildībai, jo... Jā. Es pats varbūt nesaskatīju nostaigāt. Skatāmies atkārtējumā. Jā, taisnība ir divi soļi. Divi soļi pirms rību. Bet nu tik var teikt, kļūdās un kļūdās atpakaļ Rīgas valsts otrā ģimnāzija, tā kā bumba paliek teikai. Ļoti, nu kļūdām bagāts basketbols tiešām, bet tas nepadara spēli, neskatāmu spēli, ļoti skatāmu spēli, ļoti interesanti. Tikmā Mārniša Vēmanis ar bumbu, spēlēs pret svindu, labs pagrieziens, tiek līdz grozam 2 punkti. Vēdermanim divas labas epizodes pēc kārtas. Jā, Mārtiņš ļoti veiksmīgs tagad šo nogriezi spēlē. Tikmēr Simpsons ar bumbu, meklē Kristeru, Kristeram bumba, Kristers pret Franci. Vai metīs nemet? Atspēlē Simpsons. Simpsons met no tālās ilgi. Kas te notiek? Viena punkta starpība un līdz spēles beigām 95 sekundes. Man vienmēr patīk, ka tāds baigi ātrais matemātikas. Tā kā prieks par tevi. Bet tikmēr Nils Brīška ar bumbu. Ko izdomās Nils? Nils spēlēs viens. Nils te garām. Līdz galam beidzas tiek. Bumba pie Rīgas valsts otrās ģimnāzijas. Sportiņš savāc atlēgošo bumbu. Godiņš dodās pāri laukumam. Un nu jau savu uzbrukumu verbs valsts otrā ģimnāzija. Aleks Simpsons ar bumbu. Spēlēs viens. Iet cauri. Iet līdz galam. Nav precīzi, bet Kristers nav precīzi. Nedabū bumbu grozā un bumba paliek pie teikas. Wow. Vidusskolas. Un te varēja. Sekundes. Kristers varēja komandu izuzīt vadībā. Skatītāji ir kājās.
Bumba pie Franča, Francis pret Krista. Franci, tam tu gribi bumbu dabūt rokās šajā momentā. Tā šis ir visu spēle bijis mačups. Francis pat trīs. Un ir precīzi. Ļoti, ļoti, ļoti lieli trīs punkti. Wow, Rīgas Tehnikas vides skolai. Tikmēr. Plus 4. Kāds grauz pieprasa minūtes pārtraukumu Rīgas valsts otrajā ģimnāsijā. Tiekamies pēc pauzītes. No Bet Rīga ar sementinājumu, bet nu 38 sekundes mīnus 4 Rīgas valsts otrajā ģimnāzijā. Tīs precīzes uzdrumus vajadzēs valsts otrajā ģimnāzijā. Taisnība, taisnība. Lai mainītu šīs spēles likteni, viss Daugavas sportnams ir kājās. Un 2 punkti. Otrajā ģimnāzijā. Drošs lēmums, bez piezīmes pagaidām strādā. Rīgas Tehnikas vidusskola Krišāns Avaldiņš bumbu. Godiņam tā ir piektā personīgā piezīme. Godiņam šī spēle ir noslēgusies. Ļoti laba performance Gustavam Godiņam. Izdarīja visu, ko varēja. Cīnījās līdz galam, jā. Es viņu nosauktu varbūt par Patriku Sextonu. Kaut ko no abiem. Bet nu Krišāns Avaldiņš ļoti atbildīgā brīdī sodmetēja līnijas. Iemet abus, esi drošībā. Pirmais precīzes, augstasinīgi. Nervi izturē, nervi pārbaudi izturēt pirmā. Tāpēc, ka tiesā ikdienā, tu pieredzi pie šitādiem momentiem. Jā, es jau tā pļauju virs uģa pie dāvaļa, viss kārtībā. Skatāmies, kas notiks ar otro. Ja sodmetiens būs precīzes, gan jau tiks pieprasīts minūtes pārtraukums. In and out pie Fortiņa bumba. Un teik, ko izdarīja Mārtiņš Vēdāts, viņš izglāba bumbu un bumba atgūst komanda. Kas par sniegumu, wow, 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 izsili, izsili. Kas par momentu Mārtiņam. Atkārtojumā. Jā, tikmēr Francis ievadīs bumbu spēlē no auta. Tas ir IQ moments. Tas ir, tur ir lielam IQ jābūt, jā. Francis ievad bumbu spēlē, ievada Mārtiņam, Mārtiņš. Viņš tiesa, ka metīs, bet viņam nav jāmet. Bumba pie Gvido, kāpēc netiek pārkāpt noteikumi. Jā. Tagad. Varbūt paļāvās šotklok. Bet šotkloks nebija, man liekas, ieslēgsams. Nu, reku 6 sekundes bija. Jā, tur augšās. Skatījās lielā. Noteikumi pārkāpums ir Aleksis Izono, kuram arī spēle ir beigusies. Nu, ja arī divas sodmetienes neprecīzes, tad... Paliek maz spēlētāji, kas uzņemsies uz beigām. Nu, protams, ir Kristers Strinda, bet nu, Gvido trāpa. Vai šis ir pieteikums uzvarē, teikt? Es gribētu teikt, ka ir. Bet nu, skatīsimies, varbūt Ādris Tālmetiens kļūda, zina visu šādas varianti. Gvido met otro, deprecīzi, bumba pie ģimnāzijas 5 sekundes. Ādris Tālmetiens jāmēģina tikt pie piezīmes. Skrinda nav precīzi, un tas arī ir viss. Rīgas Tehnikas vidusskola ir kļuvusi par šī gada Rīgas skolu Superlīgas čempioniem. Apsveicam Rīgas Tehnikas vidusskolu ar izcīnītu, pelnītu pirmo vietu. Un apsveicam arī Rīgas valsts otrās ģimnāzija ar otro vietu. Un arī liels sasniegums. Tas arī ir liels sasniegums. Ātrais komentārs spēles MVP abām komandām. Spēles MVP valsts otrajai ģimnāzijai. Tu nevari iedot nevienam citam kā Kristram Strindam.
piekrīt man no manas puses arī. Kristaps ir saņēmis mūsu komentētāju MVP balvu, bet teiks vidusskolā uzvarētājiem. Nu, te tu ņem un izvēlēs. Nu, es kaut kā laikam sliecos uz Nilu. Es sliecos uz random Latvijan gāju. Uz o, te, jā, te būs ļoti interesanti apbalvošanā. Skatīsimies, kas notiks, bet mēs sakam lielu paldies, ka klausījāties un skatījāties. Pavadījāt ar mums šo. Jā, varbūt tiešraidi vēl ies, bet mēs no jums atvadamies un, nu, varbūt tiekamies nākamgad. Labi, paldies. Paldies. Atā. Paldies, Svefrī Kasemeiter! Uztaisam, uztaisam aplausu Svefrī Kasemeiter! Jau pēc 5 minūtēm apbalvošana. Visas vecuma grupas un komandas gaidām šeit lejā uz apbalvošanu. 6-7 zēni, meitenes, 8-9 zēni, meitenes, 10-12 zēni un meitenes. Sveiciens visiem at... Sveiciens visiem atpakaļ tiem, kas skatījās tiešraidē šo grandiozo finālu. Tā kā šeit bija tik karsti kā nekāda. Es esmu sasvīdis viss. Un kļūšu nedaudz emocionāls, bet es to ļoti gribēju piedzīvot pagājušajā gadā. Man nesanāca, bet šie džeki izdarīja to manā vietā. Jā! Pastāstiet pirmās sajūtas pēc uzvaras. Lieciet visu ārā, es pat nejautāšu. Nu, visu, ko es varu pateikt, es turpinu savu tikto karjeru. Bet nē, 9-0, es saku, ļoti laba komanda, ļoti laba enerģija. Un tā tik turpināt, tā tik nodot stāfiet nākošu gadu džekiem. Jā, ļoti labi. Kā svinēsiet? Tallinas kvartāls. Šogar? Protams. Visi zina, kur būt. Visu vīkendu. Balle, vo? Kuriem Džeki ir pēdējais gads Superlīgā? Šeit. Šeit, jā, jau pārunāju. Izstāsti, kā tev sajūtas par šodien un vai pietrūks šī fantastiskā sajūta? Man, protams, pietrūks, bet man labi ziņas, ka es aizvēršu prom kā čempions. O, ok. Franci, draftētas spēlētājs, pastāsti, kur tās emocijas ir augstāk Latviņu LBL 1 vai Rīgas Superlīgā? Rīgas Superlīgā. Rīgas Superlīgā. Bet tiešām? Tiešām. Nu, LBL 1 ir silts soliņ. Tā kā. šeit tu esi labāk. Paldies, Jāni. Jā, tā kā. Pāris jautājumu trenerim. Vai zinājāt? Protams, jo es puišiem teicu, ka viņi raksta vēsturi. Un viņi to arī izdarīja. Un tāpēc mēs esam pirmie! Jā! Jā! Paldies visiem! Tiekamies jau nākamgad. Šī bija Rīgas Superlīga. Čau! 3, 4, 5!